Un pagu ko, 20. Jubilējas epizode ir klāt. Mums ir izdevies izdot 20 epizodes pirms aprit gads, kopš publicējām pirmo epizodu. Tā kā tas ļoti veiksmīgi. Plānojam uztaisīt atsevišķu epizodu, kurā tad mēs ar Kukrēnu pastāstīsim un parunāsim vispār par to, kā mums ir gājis, kāda ir tad nākamie tālākie plāni. Bet par to noteikti uz priekšu, tas būs kaut kad martā, kad arī mums tā lielā gada jubilē būs. Tagad mazāk, bet ne mazāk svarīgi jubilei ir 20. Epizodes jubilei un mūsu viesis, mūsu ciemiņš šajā jubilejā ir Edavārdi. Ar Edu parunājam par to, kas ir radošums, kāda būtu vairāk retvītus Twitterī, kā Eds lec ārā ar izpletni un daudz, daudz ko visu kaut ko citu. Tā kā noteikti klausamies un ja patīk, tad nolaikojam, nošērojam, subscribojam un aizsūtam draugiem un sākam, ka jāklausās. Sākā, klausamies. Aiziet? Jā. Paga, ko, 20. Epizodē? Čau, Edvard, prieks, ka tu atnāci. Hei, čau. Mums tā sauk par Edvardu vai par Edvārdu? Var par, patiesībā mums pareizais vārds ir Eduards. Eduards? U, Eduards. Eduards, jā. Jā. Tā kā var saukt par Edu, Eduardu. Okay. Kā tev biežāk sauc cilvēki? Par Edu visbiežāk, jā. Jo kā ir, bet tā kā, skatījies, tev ir tas skatu, es par to šo, par šo esmu domājis, nu tā kā... Nu, ka piemēram, man ir... Nē, skaties. Tā kā man ir, piemēram, kaut kāda tikšanās, nu, kaut kāda pasākuma, tā kā jā. Tā, man zvan, tā kā, sveiks, Rudolf, tā kā es saku, es esmu atnācis, un tad es, piemēram, nezinu, kaut kādā reklāmas aģentūrā tā sagaidītāja aiziet, viņa saka, Rudolfs ir ieradies. Kā tev, tā kā tev tajās oficiālās lietās, tā kā sveiki, tu saki, sveiki, Edavārdi, Edavārdi ir ieradies, vai tomēr tā kā oficiāli arī runā kā Edvards, un, vai kā tas ir? Es parasti mēģinu teikt, ka esmu Edvards, bet kad ir tā situācija, kad nu, tev čisti kaut kur jātiek iekšā, vai tev ir sarunāts, tad es saku, nu te Edavārdi, jā, skaidrs, jo es zinu, ja es pateiktu Edvards, tad visdrīzāk, jā. Kas, ko? Un... Edvards ir tāds, neā. Tu var ieslēgt gaismu tur. Aha, šo. Lai bišķiņ gaišāks. Rekā liekam. Otrā. Nē. Jā, ir daudz gaišāks. Jā. Tad tu izmanto Eda vārdu, tad, kad Eda vārdu ir izdevīgs. Jā, tad, kad, jā. Tu vēl esi jauns un daudz sološs. Jā, nobiet, bet man patīk tas. Man liekas, ka es vēl pāris gadus visu kaut kur piedalīšos un priekš cilvēkiem būs, jā, cik ilgi tad tu dari, lai veicās, tur, lai tur koncerti izdodās un vispārreiz. Man liekas, tas nav slikti. Kā senāk jau no kāda kura, no kāda Ceturtā. Nu, būtībā es sāku kaut ko darīties 2004. Gadā un sāku kaut ko sūtīt internetā 2005. 2006. Gadā un jā. Es jau vienu kaut 14-15 gadu, nu tā apmēram, ko tu dari. Nu, jā. Man šī jauns un daudzvaloša lieta, man ļoti patīk. Piemēram, es ar Bāliņu runāju, Bāliņš šogad gribētu sava zīmīgā vecuma, lai viņam beidz rakstīt. Bet ir 30 viņam, jā? Jā. Aha, skaidrs. Jo man ir, man arī kaut kā tā ļoti, man pat dažos pasākumus tā kā paprast, tā kā tev pieteikt, un tad tā kā tieši paprast, vai mēs varam tajā relīzē rakstīt jaunais un daudzsološais komiķis. Nu labi, jā, vienkārši, es laikam ap 4, nu piemēram, mēs tagad Ozolu saukt par jauno un daudzsološo hip-hop mākslinieku. Bet zini kā, Ozolam atkal viņš nav jauns un daudzsološs jau kopš 2000. Gadu, vai ne? Tad tu tas iet tā kā divās galējībās, ka vai tu jau esi vecs, jau, jo tu esi bijis pirms tam, vai arī tu esi visu laiku jauns. Bet man liekas, Ozols tagad ir jaunāks, nekā viņš bija pirms 10 gadiem kaut kādā ziņā. Jā, varētu tā. Stila ziņā. Jā, man liekas, ka viņš pēdējā albumā riktīgi labi ir noķēris to zeitgeistu, to laika garu, un ka tur visas dziesmas ir, nu, dziesmas, tur tās melodijas, un vispārējais ir diezgan krūti uztaisīt. Es gan lasīju YouTube pie viņa jaunā klipa komentārs, kur cilvēki bija dusmīgi pārāk daudz autotjūnas. Jā. Tas nav Ozols, tas jau ir. Tas nav īstais Ozols. Kas ir īstais Ozols? Jā, man mīļākā dziesma no jaunā albuma ir Zapta viennozīmīga. Jā? Nu, tā ir vajag. Es tagad braucu tūrē ar savu izrādi, ka mēs braukājam, tad mums mašīnā, tagad šoferim uznāk bišķi lūziens, nu, ja jāstūrē, tad Zapte.
Zapt ir tas, kas viņu pamodina rīkšķīgi, jo, nu, vāram zapt, man ļoti, ļoti patīk šī dziesma. Man vajag patīk tas tāds dusmīgais, patīk dusmīgais, viņam gabals sajuksimēs prātā vai sajukt prātā. Kaut kāds tur ir, jā. Jā, man liekas, šonakar sajuksimēs prātā, un nu, tikai viņš ir tāds riktīgi dark, un jā. Interesē, man liekas, kā... Tā kā, kā būs, ka viņam, viņš, nu, viņš paliks vecāks vēl, tā kā... Es nu, gribu, tas tā notiek. Es gribu zināt, es tieši es pieminēju pirms mūsu podcastu, es runāju, kad šitais tā ir Travis Bakers, kas ir pie Joe Rogan, podcast, viņš tieši baidās, viņam tagad 44 gadi, un viņš baidās, ka viņam kaut kad drīz pienāks tas brīdis, ka viņš vairs nevarēs paspēlēt bungas, tā kā viņš tagad spēlē, jo viņš jau teica, ka tagad jau arī viņš... iet uz tādām masāžām, krio saunām, jo, nu, tā kā, nu, ir, nu, viņš mauc, nu, slīmi trāki, un jā. Tā kā viņš domā, kā būs, tā kā viņš paliks vēl vecāks, viņam vajadzēs ko mainīt savu bungu stilu, es tā domāju, vai Jozols arī, tā kā 50 gados, tā kā var izzapti un juks prātā visu nakt. A kas mums ir vecākais reperis latviešu brīdī? Vecākais? Jā, nu, tās, kurš ir ritīgais. Nu, Ozols. Man liekas, ka ot Ozola Gustavo Gačo paudze ir tā kā... Gačo nu, ir, man liekas, bet bišķi jaunāks par viņiem. Gustavo ir 41 šogad, es tieši kaut kā šodien pastījos, nu, jo es zināju, ka tu nāks. Jā, jā. Gustavo 41 šogad paliek Ozolam 40 paliek, tā kā, nu... Okay, nē, jā. Nu tā ir tā arī vecākā paudze, man liekas, kas nopietni to dara un ir darījusi. Es domāju, ja Roberts Gobziņš šo klausīsies, tad viņš mazliet gribēs iebilst. Es uzskatu, ka viņš ir noteikti vecākā. Nē, viņš bija repers, jo tagad viņš vairs neskaidrs. Jūs esat bijuši kaut kad pēdējā laikā, kur Roberts Gobziņš spēlē disen? Nē, esmu ik pa laikam mums bija sen atpakaļ ar čomiem tā kā tradīcija ieskriet Kubā iekšā, kur ik pa laikam Gobziņš spēlē un prasīt, lai viņš liek resnos putnes. Āgenskalnā ir tāds bārs Veldze, kur viņš regulāri tiek ņemts kā DJs, un tas ir tāds diezgan interesants performance, jo es vispār, nu Veldze, viņi ņem DJs, bet tā nav tāda vieta, kur cilvēki iet dejot, tur piekdienā cilvēki iet atpūsties, bet tur iet vairāk tie cilvēki tā kā iedzert, nu un varbūt pēc tam. Viņi tur mūzika fonā vai jā, mūzika, bet viņš tur ir, un tad ir dažreiz smieklīgi, ka cilvēki dzer, viņi pat nav pamanījuši, ka Gobziņš tur spēlē, bet viņš tik nopietni to uztver, viņš brīdim spēlē disen. Tā viņš izvelk to savu trompeti, trombonu, iespēlē mikrofonā, nu tā, viņš tur tā, viņš tamburīns viņam vienmēr ir līdzi, bet ja nav, viņš ir sagatavojies. Vos, kad neesi redzējis, ka DJs tā kā dara vēl kaut ko citu, ja vienmēr DJ, kad viņš spaida savas pogas uz datoru. Mix Masters IG vienmēr kaut kādā paņem miķi, miķīt un kaut ko. Mauc tur. Tās reizes man labāk patīk, kad bija tāds bārs Route 66. Jā. Tur viņš mēdz spēlēt, un tad, kad viņš visu nakti spēlē, tad ar trijām naktī viņš ir izdomājis pēc kāds neliels pauzītes, kad ir mikrofona laiks, un tur bija ļoti, ļoti, ļoti labi teksts jā, no viņa. Jā, tad viņš močī, un tad viņš bliež. Močī un bliež. Tā kā, bet, es tev gribēju pajautāt par šīs vasaras lietu, ko tu izdarīji, ko varēja redzēt tos sociālos tīklos, jo es esmu plānojis, ka es kādreiz dzīvē gribu to izdarīt, tu okay. Izlaic ar fucking izpletni. Jā. Kā ir izlaic ar izpletni? Tā kā... Nu, tur bija lekšana tandēmā ar instruktoru. Jā, protams. Tā kā tas nebija tik mīzīgi, vai ne? Bet būtībā mēs aizbraucam uz to Daugavpilī, ir tā, tas lidlauks, no kur to, tas viss notiek. Un es slēg domāju, ka nebūs jau tik traki, būs, nu, okay, nu, tur es jau zinu, ir izpletnis, nu, ka psiholoģiski liekas, ka nav tik traki. Mēs iekāpam iekšā kaut kur uzņikā, tajā lidmašīnā ar propelleri, un tā lidmašīna, viņa tur sākumā nestrādā, viņa, tā kā, kamēr viņu piedarbina, un pirms tam varēja redzēt, ka tie instruktori, viņi paši liek kopā savus izpletņus, un varēja redzēt, ka viens instruktors kaut ko izpletnim ar skoču aizliek, ar tur meldoši to bagaivarē, bet nu tā, un viss tā baigi vienkārši, un baigi tā not, un tad mēs sākam lidot, un pirmais, ko es sapratu, ka es nekad neesmu lidojis tādā tik mazā lidmašīnā, jo nu, šitie, te, ar kuriem tur brauc ceļojumā, viņi ir tās lielas lidmašīnas, un tu tur nu, īsti nejūti to, ka tu esi gaisā. Es būtībā istabā vienkārši. Jā, jā. Jā. A, tur ir tāda skārda būtībā buņča, kurā tu sēdi, un tu uzreiz, okay, tagad ir viens kilometrs, un tur bija no 3 kilometru augstuma, tad tur ir viens, tad tur ir divi, un tu sāc just, un pēc tam jau jāceļās, tu piecelies, un jūti, okay, tagad sāks, un tu redzi, kā pirms tevis divi cilvēki izlec, un tad iekiko tas tā mazā panika, nu tas, ka okay, tas tiešām notiek. Un beigās nostājas pie durvīm, tur tā kā jāizliek šitā tā galva, sorry tiem, kas klausās, šitā tā galva pie instruktora pleca, un būtībā, kas ir... Smīlīgi tā. Jā, jā, jā. Un kas ir labi, ir tas, ka
instruktors lec, tu pats nelec. Es tieši par to domāju, ja tev nav, tur nav tā kā lekšanā ar gumiju, ja pašam jāpieņem slēmums. Jā. Tur jau vienkārši, man liekas, cilvēki tik ilgi tad mocīt. Es neizlektu. Es neizlektu, ja? Jā, visdrīzāk, nē. Jo tu stāvi pie atvērtām durvīm un lido lidmašīna, viņa kustās un tev priekšā ir vienkārši balts debesis un būtībā tā lekšana ir... Visi tavi instinkti ir pret to. Viņi saka, nē, nē, nē. Un, kad tas šķelis sāka lekt, viņš tā iešūpojas, un es jūtu, ka būs leciens, un man ir tāds iekšā ir tāds, nē, nē, pagaidi, es vēl neesmu gatavs, un viņš vienkārši tā kā lec iekšā bezdibenī. Un tad tu krīti, apmet kūleni, un tad vienkārši krīti, un ir tāds, ka, nu, lai gan bija instruktors, nav kur īsti pieķerties, vai ne? Mm-hmm. Nav kur tu būtībā esi tādā bezpalīdzīgā situācijā. Un man liekas noķēra tādu mazo panikas lēkmi. Bija, jā, tā. A cik ilgs ir tas lidojums līdz? Nu? Kaut kāds 30 sekundes ir brīvais kritiens, un pēc tam kaut kāds 5 minūtes, man liekas, ar to nolaušanās, jā. Un, man liekas, tas brīvais kritiens, vienkārši tik nenormāli bailīgi varētu būt, vienkārši tu redzi, kā tu vienkārši maksimāli ātrumā eju. Nē, bet viss notiek zemē. Tik ātri, ka īsti nav skaidrs, un man liekas, viena lieta, ko es nevarēju saprast, ir kā pareizi elpot, jo ja tu galvu turi, nu, uz leju, tad tavs ir tās iekšā gaiss. Jā, es nekad neaizdomājos. Un kad tu turi šitā, tad arī kaut kā, nu, ir grūti elpot, kad tu tā kā pacel galvu. Vot, un tad man bija, tad es par to diezgan daudz domāju, tās 30 sekundes. es par šo es domāju, nav tā, ka, man liekas, riktīgi izpilnu laikšanu varētu izbaudīt otrajā reizē? Nu, kad vai tu tā kā riktīgi, nē, to lidojumu ar izplenu, tu izbaudīji noteikti tās 5 minūtes, tad, kad atvērās izplenas, vai arī bija mīzēns? Laikam izbaudīju, jā, nu tad jau bija trakākais garām, un tad bija jau diezgan mierīgi, bet joprojām bija tāds triceklis un vispārējais, bet, nu, tas ir kā, es nezinu, piemēram, ka tevi 5 gadi un braukt no sarkanā augstākā kalniņa akvaparkā, vai ne, bet, nu, pareizi vēl ar 10, un, jā. Tu darīsi to vēl? Nē, es visdrīzāk, ka nē. Ko citu darīt vajag, man liekas? Nu, nu man liekas, ka ir cilvēki, kuriem tā ir viņu lieta, un man liekas, tā nav mana fiška. Man nav tāds, okei, okay, es gribu vēlreiz to adrenalīnu kīku. Man ir tā, ka okei, okay, bija cool, baigi forši, ka es to izdarīju, jo man arī likās, ka es to nekad neizdarīšu. Nu, man bija tāds, ka to varētu izdarīt kādreiz. Un tad bija iespēja to izdarīt, un man draudzene Maija, mums bija iespēja izvēlēties no kaut kādām dāvanu salas jā, nu, darbībām. Daudz, jā, liec, jā, sadarbībā ar Coca-Cola. Un, un viņa pateica, hei, varētu izlikt ar izplatni. Un man bija tāds, labi, pofīgi, kāda starpība. Un, jā. Okay, jo tajā brīdī neaizdomājies tik tālu. Tas domas nebija līdzīgs, kā tajā brīdī, ka tu jau Jā, bija bailīgi, bet es saku, pat lidojot, vēl paceļoties gaisā, vēl bija pārliecība, ka es taču tur vēsā mierā izlekšu, nebūs, nezinu, panikas un nekā. Jā, jo izplatnes bija kaut kāda lieta, ko esmu gribējis, ticamāk, nu, es esmu domājis, tā kā es gribētu kādreiz to izdarīt, es neesmu pārliecināts, ka es to kādreiz izdarīšu, jo man liekas, ka tas tiešām ir, nu jā, tas tik, man liekas, tik biedēji. Jo man ir tā, ka man nav bail no augstuma tādā, jo pirms mēs esam arī strādājis pa gaismotā, tur tāpatās ir, nu, sanāk, ir sanācis rāpties daudz, kur augsts. Nu, man nav bail no augstuma tādā izpratnē, ka ķipa, es tur pieploku pie trepēm, ja augstāk, bet, vai arī es esmu augstākā kalnā un pastozu leju, man ir, bet es neizbaudu augstumu, un es zinu, ka tā kā sanāk, ka tie mani čomi to nezināja, ka man pirms vairākiem gadiem uzdāvināja dzimšanas dienā dāvanu to lidojumu ar to, nu, to delta plānu virs Rīgas, nu, ziniet, tie, kas lido. Tas ir ar tādu, kā, ķipa, trīsritaris, jā, vienkārši ar spārniem. Un es arī es ar viņu lidoju, un tā kā man viņu uzdāvināja man dzimšanas 9. augustā, Un viņam ir gads tas derīguma termiņš, un es tā kā, nu, es braucu tajā nākamā gada 9. augustā, es biju noils, un es atrodos no Spils lidos, un es redzu, un tur izstumu jārā viņu, man viņš tās, nu, paļaiņ, viņš izstās arī tik sūdīgi, tā kā, viņš izstās tā, ka, es tur pats esmu kaut kā dēļ, un mēs paceļamies, un bija vēl vējaini diena, un man tās visas 10 minūtes, mēs pacēlamies, bija tā Rīga no augšas, man uz sekundi bija tā kā, cool, izskatās pēc GTA 2. Nu, zini, kad GTA 2, nu, tā kā es sekundi izbaudīju to, un tam bija tāds, jā, labi, vai lūdzu malcam atpakaļ, es pēc tam vairs nevienu brīdi, es vienkārši biju, nu, tur biju ko ieķeries, biju ieķēries tajās tur, un vienkārši lūdzu, un tā kā nosēdās, tam man kaut kā patika mazliet. Tas bija tas, kas bet, man patika. Bet, jā, viņš ir tāds, tā kā, jā, tāds grabaši vienkārši, jā, kurš tā kā ieskrienās. Jā, bet tas ir amazing, un, nu, tas pats arī bija ar tiem instruktoriem, viņi izlec, un tad viņi noģēra visu nost, tad saritina visu atpakaļ kaut ko, nu, ir, nav nekādas super, tur nezinu, baigās drošības ekipējuma, manuprāt, nu tā uz aci uzmetot. Viņiem tas ir tik,
rēģini, cik reizes viņi gadā izlec? Tajā dienā pēc mums bija nākamais leciens, un viņi lec speciāli kaut kādā tandēmā, laikam mēs nepalikām, neredzējām, bet viņi svinēja vienam čalim 5000 lecienu. Jā. Oh. Ah, un kas bija smieklīgi, mēs lidojam augšā, un mums līdz arī bija čaļi, nu, kuri ar GoPro mūsu filmē, kamēr mēs tur krītam. Un kamēr mēs paceļamies, tur kaut kādu viens no tiem čaļiem, piemēram, pagulē diendus. Tagad tas ir jā, vienkārši super. Nu, labi, tas to dar 5000 reizes, tev tas vispār ir tāds, nu, ko šodien? Nu, labi, 3 reizes izlikšu, bet nu, vairāk. Jā. Viss paliek laika. Es man liekas, šito te vienā podcastā stāstīju par to, ko man ļoti patika, kad Ryans Goslings, kad viņu taisīja filmu par to pirmo cilvēku mēnesi, kurā viņš ir. Armstrongs? Nu, jā, man liekas, viņi saucās First. Nu, viņi nesen bija. Nu, bet nu, pirmo cilvēku kosmos, bet nav svarīgi. Un Ryans Goslings vienā leitnē šo stāstīja, ka cik tā kā ļoti tiem NASA's cilvēkiem, viņam bija, nu, viņi gāja uz NASA, lai viņš tā kā redzētu, kā notiek. Un viņš teica, pirmā ekskursija NASA, tur vienkārši rāda tas NASA's darbinieks tādā pilnīgi nemainīgā balsī, tā kā, ok, šeit ir teleskops, starp citu, ja mums to teleskopu izdosies attīstīt, ar viņu varēs redzēt, kur sākās un kur beidzās laiks. This is a vending machine, tieši tādā pašā tonī, ka ģipa, šīs lietas abas ir tādas, ok, whatever. Yeah. Un jā, viss paliek kažo, nu, yeah, nu vairāk kā. Kažo. Yeah. Pēc tam, tu vari salīdzināt kāpšanu uz skatuves pirmā, nu, labi, ne tikai uz skatuves, es negribētu, bet tā, kad bija kaut kāda, kas tev bija pirmā lielā uzstāšanās, nu, kas bija tāda lielāka nekā parasti, nu, kaut kāds, nezinu, tur pozitīvus, kur ir izteikt vairāk cilvēku kā parasti. Nu, jā, piemēram, jā. Nu, tagad tā, man likās, kad es pirmo reizi uzstājos kaut kādiem vairāk kā 50 cilvēkiem, man likās, ka man katru reizi būs, ak, Dievs, šīs visas vietas ir tā kā, bet tu arī bišķi pierod, nu, tā kā, tas ir tāds, nu, bišķi, nu, nav gluži tā kā pirmajā reizē. Man ir uztraukums vienmēr, bet nav vairs, nu, tik ļoti tāds, fuck, tas ir tāds. Jā, jo tas ir, nu, piemēram, bija pozitīvs man solo koncerts, un tur bija tas hypes, ka okay, esmu viens pats, man ir tur sagatavota programma, viss ir izdarīts, un šogad, piemēram, pagājušajā gadā es uzstājos otro reizi pozitīvs, jau paņēmu līdz bungas, jā, Andžēja Graunda bungu skolu. Un tas tīri dēļ tā, ka es jau varēju, nu, otrā reize jau skaidrs, ok, es atkal iznākšu, tur viens pats, da-da-da, nu, ka tas neliekas baigi interesanti. Jā. Nu, uztraukums ir, protams, bet, jā, man tagad lielāks uztraukums parasti ir, kad jāuzstājas ar vienu pantu, kad, piemēram, ir kaut kāds pasākums, parasti tas ir, kad ir kaut kāds tiešraides, kaut kas tāds, kad es piedalos kādā dziesmā, un ka tur vajag izpildīt minūti vai 40 sekundes garu pantu, un tur ir lielāks stress. Tīpaši, ja tu neesi viņu mācījies un iepriekš ar to uzstājies, tad ir nenormāls stress, jo tev ir tāds fuck, tu nevari sačakrēt, tev ir pārāk īsts laiks. Jo koncertāju tu noliet garām kaut kādu vienu, tad būs tālāk. Jo tev ir kaut kāda tur pusstunda, tad easy, bet ja tev ir tas viens pants, tad vienkārši tas ir tāds mindfucks vismaz priekš manis. Tie dažādi uztraukumi, jo man ir tā kā, nu jā, solo izrāda, tā kā stand-upā, tas arī vienmēr ir uztraukums, bet tas ir tāds patīkamais uztraukums. Jā. No stūņu iziešu, tad tur būs tās tā ar man. Bet jā, man nepatīkamais uztraukums ir arī, ka tu esi uzaicināts kaut kādā lielā pasākumā ar, nu, kaut vai skuteļu pusnakšovā, kuri cilvēki nākuši uz skuteļu pusnakšovu, tad man ir, Rudolf, nu, uzaicināja reklamēt izrādi, man bija jāuzstājās 3 minūtes. Jā, nu, kas ir vispār nekas. Stand-upā tas ir knapi pateikt labdien. Tā ir priekšspēle, ne, stand-upā. Un tur ir, bet un tur 3 minūtes, un tur bija, un pirms tās uzstāšanās man bija visu to kaut pusstundu, ko es biju tajā backstage'ā, man bija tāds, nu, tā kā bija pirms matemātikas eksāmena uztraukums, tas nav tāds cool uztraukums, tas ir tā kā ļoti pretīgs uztraukums. Un ir tā, ka man, piemēram, ir sanācis, nu, par spīti, jo ir tas stress, vai ne, un ir tas stulbais stress, ka tu zini to pantu, bet tev ir tas stulbais stress, ka tu aizmirsti vārdus dēļ citiem apstākļiem, vai ne, ka te ir kaut kas savādāks, te ir tas, tu pārāk daudz domā, un būtībā to stresu sanāk pārvarēt, vai ne, bet katru reizi, kad atkal nonāc tajā situācijā, tad atkal tas nāk virsū, ka, ah, labi, tur jāčikarais. Nē, no tā nevar, man liekas, tikt galā. Ja, bet kaut kur es dzirdēju, kaut kas teica par to, ka stress, nu, ja pirms uzstāšanās stress nozīmē, ka vienkārši svarīgi ir. Nu, ja tā nav pilnīgi nulis stress, nozīmē, ka tev ir pilnīgi vienalga. Jo, tā kā, jo lielāks stress, jo tev vairāk svarīgi ir. Nozīmē, ka kaut kādam stresam ir jābūt pirms katras uzstāšanās. Tas nedrīkst būt tāds. Tā kā. Bet, zini, man liekas, ka tas varbūt ir, jo citreiz man atkal patīk uzstāties, piemēram, ja man ir pilnīgi pofig.
nu, ka ir tāds kaut kāds pilnīgs pofigisms un pilnīga brīvība. Nu, piemēram, ka tu vari uznākt uz skatuves, neuztraukties par publiku, neuztraukties par to, par to, par to. Man liekas, ka tā arī ir savu veidu. Jā, nu, tas ir tas kaut kā atvieglo. Jo vienmēr jau nevar stresot. Kaut kad dažreiz vajag. Man no šitām uzstāšanām vislabāk patīk tāds reizes. Tāpēc es to arī esmu paņemts uz daudz tā kā visādiem nu, pasākumiem. Jā. Tur kaut kā. Pēc mēs ar Bāliņu daudz esam braukuši. Nu, piemēram, mums pēdējais piemērs ar Bāliņu. Mēs bijām šo sestdienu Engurē. Engurē notika vienkārši kultūras namā kaut kāda. Kroč, Bāliņš man visu laiku teica, viņš ir tā kā, viņš ļoti maz no... Viņš vienkārši sestdienu braucam uz Engures, prasa, kas tas ir. Katram 15 minūtes kaut kāds korporatīvais. Pēc tam mēs braucam uz Engures, tā saka, nu parādi, kas tas pa pasākumu. Tas nihu, ja nav korporatīvais, tas ir vienkārši Engures novads, sev ir paši uztaisījuši tā kā jaunā gada svinības, nu, kur, un tur uzstājās visi vietējie Engures kolektīvi. Mēs tur ieejam tajā zālē, mēs skatāmies, tur ir seniori, tur ir mazi bērni, nu, tur ir viss. Tās ir forši uzstāšanās, kur tev ir tāds, tu tā kā pirms uzstāšanās, nu labi, šis nav pasākums, kur man ir jābūt. Būs maks dirsā, bet nu, izdarām 15 minūtes un vienkārši, un tad uzkāp, un ir nereāli forši, kad ir tas pārsteigums, viņi tur smējās par visu, viņi tur aplaudēja, un tad ir tāds, jo čip, es gāju arī, tā kā var teikt, tādā pofigā, nu, kā būs, tā būs, un nesmēsies, nav, šis nav īstais sevens, kur mums vajadzēja būt, un pēkšņi ir super labi, tad ir tāds, tā kā prieks, uz, nu, mājās brauc tāds super hype, tā kā, jo kaut kā sanāca, jo tur beigās viss, bērns smējās, vecs cilvēks smējās, dažiem, protams, bija tas. Nu jā, bet tā pielāgoju, neesi... pielāgoju jokus. Nu, mēs cenšamies baigi melnos šitādos nestāstīt, jā. Nu, šitādos stāst rīktīgs sadzīviskos, kaut kāds tāds, ko zin, ka visi... Nu, visi sapratīs, nu, tur tu ānus jokus kaut kāds nestāst. Vai kaut jums nav? Jums teorētiski būtu kruti, ja būtu kaut kāds C plāns vai B plāns, kur jūs vienkārši lasat anekdotes? Kaut kāds, zinu, vēl fuck it. Anekdotes, jā. Ir laiks un kādreiz sakiet, var būtās, nu. Nē, bet ja godīgi tas, ko es tur padomāšu, tas, ko es tur stāstīšu, tas ir, man ir B plāna 15 minūtes, kas ir 15 minūtes no vecām izrādēm, no pirms 2, 3, 4 gadiem rakstītā materiāla, kas ir tāda, nu, super vieglē jociņa, kas ir tur par tādām lietām, kā tur dzīve laukos, dzīve Rīgā, latviešu seriāli, nu, tādas lietas, un tās ir man tās 15 minūtes, kad es aizbraucu, es šodien gribētu runāt to un to, tu aizbrauc Zenguru, tu redzi, kad ir šāda situācija, un tad tu vienkārši ņem. Tas ir mans plāns B. Jā. Tev gan grūtāji, tu nevar pēkšņi dziedāt kādu apveceļu vai kaut vai tā. Jā, bet es pēdējā laikā uzstājos pats liekot savu muzonu, savus bītus. Mm-hmm. Un jā, un tas iedod kaut kādu brīvību, ka tev nav vienkārši sets, ko tu iedod DJ'em, bet ka tu vari pielāgot. Un man patika, nu es biju uz Džeku Vaitu. Un tur papētīju par Džeku Vaitu, visu kaut ko, un viņam ir tas, ka viņam nav setlists katram koncertam, vai ne, ka viņi katru reizi Džeks Vaits uz vietas izdomā, ko viņš izpildīs, un tad visa grupa spēlē un skatās līdzi, kas būs nākamais. Tiesi ir. Pārējā mīļākajā grupē ļoti līdzīgi Pearl Jam. Ok. Viņi nekad nav nospēlējuši divus vienādus, viņiem, kad ir bišķi citādāk, grupa zin, bet tur ir tā, ka viņi aizbrauc uz koncertu vietu. Mm-hmm. Un tad viņi tā kā ieiet tajā arēnā kaut 3 stundas, 4 pirms koncerta, tad viņi vienkārši kopā, nu, kā varētu būt. Jā. Bet tur ir tas, ka galvārds ir Edijam Vederam. Un Edijs Veders ļoti regulāri, tā kā solis vienkārši izvēl kaut kādu pirms 16 gadiem sarakstītu dziesmu, kas ir 3 reizes vispār laivā spēlēta, bet viņš tā, šoreiz būs vajadzīgi tā, un tad grupai reāli ir tas, tā kā, labi, ejam mācīties viņu, tā kā, tas ir krūti. Jā. Jo citreiz ir pretējais, piemēram, ir tās grupas, kurām vienkārši, nu, mēs bijām ar Bāliņu uz Placebo pirms kaut kādiem 2 gadiem. Mm-hmm. Nu, viņi ir tā grupa, kur tu vienkārši izteikti var skatīties iepriekšējo 12 koncertu setlistu. Jā, jā. Ok, tagad var aiziet uz tualeti un pēc aliņu. Šitās te 3 dziesmas man nepatiks, un tieši tas notiek. Kustības pat ir vienādi. Tas, ko sāka skatītājiem, viss ir pilnīgi vienādi. Jā. Tev ir visām tavām dziesmām pierakstīt kaut kur tekstu, kur tu viņas tā kā mēģina atcerēties, ja tu esi aizmirsis. Nu, kārši, ja tur Pearl Jam mācās tā kā kaut kāds vecās dziesmas atgādi, tad tev ir kaut kādā reizi, varētu noripot šito, bet neatceros vārdus. Jā, man ir mājaslapā edavard.lv. Tur ir visām dziesmām? Iekšā. Tur nav visām dziesmām, bet tur es esmu salicis, 70% tekstu. Vai bet tev 70... pašam fiziski uz lapiņām blociņos nav nekas pierakstīts? Man ir kaut kur Word file, jo es rakstu jau kādu, man liekas, jau kāds 10 gadus jau rakstu uz datoru pārsvarā, un jā, un tad man viņi kaut kur ik pa laikam ir kaut kur saglabāti. Tad man ir par šo rakstīšanu jautājums. Ok. Jo
tu raksti jau no... Jo tā kā es esmu stāstījis vairāk šajā stand-upā, šajā podcastā par stand-up, ka man ir tāds, nu, rakstīšanas periods ir tāds savādāks, man ir tas blociņš, kurās pierakst mazās idejiņas, un tāpēc tam tās idejas vēlāk pārvērš jogos, tā kā, bet tev, tad, ja tu raksti Wordā, tev mēdz, tā kā hip-hop dziesmu rakstīšana notiek tā, ka tu atver, tā kā, dokumentu, nu, atver Word dokumentu, tur mirgo tas tur, un tā kā, tagad rakstīšu, vai tev nav kaut kāds tas process pirms tam, kur tu kaut kāds mazās lietiņas pierakst, vai kaut kas tāds, vai tu tiešām tā kā apsēdies, es rakstīšu tagad dziesmu. Kā, nu? Nu, būtībā, ja man iešaujas prātā kāda ideja, piemēram, sakrīt kaut kādi apstākļi, es ieraugu to lietu un, piemēram, izdomāju, ka fuck, jāuzraksta par šito un šito dziesmu. Es, piemēram, tagad rakstu dziesmu par to, ka nevajag draudzēties ar spokiem. Vai ne? Un tas tur, jā, kaut kur arī sakrita tur. Ok, davai, par to ir jāuzraksta. Un es to pierakstu telefonā, notos. Un jā, kad es rakstu, es būtībā cenšos taisīt to piegājienu, ka tas ir jāslīpē kā muskulis tā rakstīšana. Mm-hmm. Ai, tas jā, protams. Jā, nu, ka nav jāsēž un jāgaida iedvesma, un tad es, piemēram, katru dienu mēģinu piesaisties, ok, davai, re, kur ir šitais beats, man viņš patīk šitais pavadījums, un es mēģināšu uz tā kaut ko uzrakstīt. Un, laikam, stulbākais vai grūtākais tajā visā ir, ka tev ir kaut kāda noteikta vīzija, kā tas varētu būt, un tu sācis rakstīt, un tas viss aiziet kaut kur citur, un beigās vēl nomainās dziesmas tēmu, un vēl kaut kas notiek. Un jā, un tas ir, bieži vien tas ir grūti, nu, reti, kad ir, man liekas, kaut kā 40% ir tad, kad tu apsēdies, sācis rakstīt, un tu pat nezini, no kurienes tev nāk, tur, teiksim, konkrēta frāze vai atskaņa. Un biežāk ir tā, ka tu sēdi, un ka tu moki ārā tās 3-4 rindas un mēģini saprast, kā ko salikt kopā. Bet tajā pašā laikā tas nav nekas slikts, jo, ja tu raksti regulāri, tad tev nevajag uztraukties par to, ka tu uzraksti kaut ko sliktu, jo tu vari to pārrakstīt, vai ne? Bet ja tu raksti vienreiz gadā, tad tev ar pirmo piegājienu jāuzrakst riktīgi labi, jo tu zini, ka tu pēc tam, nu, nepiesēdīsies un neuzrakstīsi. Nu, zini, no tās sērijas. Jā, nu, tā iedvesma nedrīkst gaidīt iedvesmu. Jā, nu, ka tas ir darbs, vai ne? Ka tas ir muskulis arī kaut kur tas pats Nick Cave intervijā bija stāstījis, ka viņš pamostās no rīta un tad kā uz darbu iet uz savu ofisu un nosēš tur tās un tās stundas. Un, jā. Jā, man ar stand-up, tā kā, man liekas, es jau kaut ko, man liekas, Rāns runājot, man liekas, ka stand-ups un hip-hop rakstīšana ir kaut kā baigi līdzīgi. Nu tā, jo tu arī strādā, man arī ir bieži, tā kā, es bieži tiešām vienkārši rakstu, pat varbūt pat tajā brīdī necerot, ka tas būs kaut kāds baigais joks, vienkārši tā kā, apmēram ieslēdz YouTube, pastos, kas ir kaut pirmais video, kas iekrīt, redz par kādu tēmu ir tas video, un tad vienkārši, ok, nu, ko es varētu pajokoties par šo tēmu, tad vienkārši rakstu, un dažreiz, nu, nevienmēr ir tas, jā, tā iedvesma. Ir krūta tās reizes, kad vienkārši atnāk, ka tu eji pa ielu, un ir tās. Un ka liekās viss ārā vispār, tā kā, pat nezini, kāpēc. Bet tas, zini kā, tā ir kaut kāds smadzeņu štēlis, kaut kad biju dzirdējis, ka iedvesma vai arī radošums, nu, labas radošas lietas rodās, tad, kad smadzenes savieno divas lietas, kuras nevar savienot. Nu, ka ir kaut kāds asocis, ka ir kaut kas, tu nezinu, vāze, un ir, nezinu, jumts, un pēkšņi to atrod veidu. Kā tas kā ir sajiet kopā. Jā, un tad ir hop, un jā. Ei, tā varētu būt. Jā, šis ir interesanti. Jā, man liekas, es pat ļoti līdzīgi piemēru kaut kam esmu stāstījis. Nu, vispār, ka radošams, jā, ka vienkārši daudz spēj, daudz random punktus savēl kopā, ka tas ir jā, man liekas. Jā, un tad, kad nāk ārā, tad, man liekas, ka tad ir tieši tas moments, kad viss savienojas kopā, ka tev ir, ah, fuck, šitais. Radošs cilvēks vispār, es uzskatu, tā kā, man liekas, tas, kas ir vienalga stand-ups, hip-hops, teātra režisors, es tur visvairāk abrīnoju teātra režisors arī, kas izlasa kaut kādu vienu romānu lūgu, un viņi ir vienkārši tieks savā galvā, vienkārši izdomā, tā kā, jā, bet ja tur skatās, šito ir ļoti krūti pārnest uz 21. Gadsimtu Latviju, jo tas sasaucās ar to, kas šobrīd ir ziņās, un tad zina, ka viņi izrādēs sajiet tā paralēlie tās lietas, plus vēl mūsdien, nu, ka viņi redz, un man liekas, tā kā, radoši cilvēki, tas vienīgais lielākais talents, kāpēc ir radoši cilvēki, tie, kas pamana lietas, nu, tā kā, nu, visās jomās, jo radošums ir daudz, kas tie, kas vienkārši kā, nu, paskatās kaut kā, nu, nu jā, jau piemēram, repā jau teksts arī, nu, viņam jau krūts teksts tas, kurš tā kā tu noklausies, tad tās, oh, wow, šis trāpīja, šis kurš tā kā, šis man, tā kā, viņš pamanīja to, ko es īstenībā, uz ko es biju skatījies, bet nebija pamanījis. Jā, un stand-ups arī tas pats, tas ir tikai par to, ka, nu, es nezinu, varbūt es jau pārspīlēju, bet bieži vien tas ir tikai par to, nu, kas, ko citi cilvēki neredz vai, tas ir ko viņi nav. Un stand-upā, man liekas, arī hip-hopā nāk klāt tas, kad,
arī hiphopā, man liekas, runā bieži vien par tām tēmām, tā kā... Ikdienišķām, jā? Jā, bet ikdienišķām, bet tādām, nu, man liekas, ka stand-upā dažreiz ir, es, piemēram, vairāk arī, piemēram, pēc pēdējās izrādes, man cilvēki nāk klāt un saka, ka ir tās lietas, ko, tā kā, īstenībā jau visi viņas ir pamanījuši, bet viņas ir, varbūt, tās kaut kādā brīdī, tā kā, tik nērts, ka cilvēki, tā kā, uzliek savu klapas, tā kā, nē, es to neredzu, tas, tā kā, nenotiek, un, tā kā, komiķis vai repers, tas, kurš iebāž sejā, tā notiek, skaties, tā kā, nu, tipu, kaut kādām nērtām lietām. Es zinu, ko tas man atgādina, tas ir līdzīgi kā Twitterī, vismaz pēdējā laikā, es, laikam tā ir bijis vienmēr, bet es to tā pēdējā laikā jūtu, ka visi retvītotākie tvīti un laikotākie tvīti, kur ielien tavā timelainā kaut vai nesakotiem cilvēkiem, ir par to, ka kāds cilvēks lietotājs nodefinē kaut kādu super vienkāršu lietu vai apraksta kaut kādu situāciju purčikā. Yeah. Vai ne? Nu, vai jums arī, nu, tur teiksim, īstā dzīve ir tad, kad desmitos pēc purčika joprojām ir rinda pie nošņika vai, nu, zini, kaut kas tāds un visi aiziet un retvīto to kā kaut kādu taisnību vai kaut ko tādu. Ne, bet tas ir krūti, ka, jā, Bāliņš tādā ziņā ir izcils, nu, tā kā Twitterī. Nu, man liekas, Bāliņš māk kaut kāds, nu, piemēram, tagad Džilindžers precējās sesto reizi. Mm-hmm. Nu, visiem tur bija kaut kādi gari joki par to, ka Džilindžers tur atkal, o, tur džidžidži, un tad Bāliņš ir Džilindžeram tik pat gradzana kā Jordanam, bet viņš vēl karjeru nav beidz. Man liekas, bija perfekts, tā kā viņš bum, pastāsto. Jā, jā. Nu, protams, tiem, kas vispār nesako līdzi sportam, tas ir bišķi tāds, bet tiem, kas kaut cik saprot to, tas ir, vienkārši, jē, ideāli, jā, tā kā ir... paskaidro daudz, daudz. Jā. Jā, tu atkal savilc kopā gredzenus no NBA, nu, gredzeniem, kopā un visiem, oh, jā, wow, šis savalkās kopā. Jā, bet šis, kad savalkās kopā tie brīži, es tiešām tagad rakstot joku, un man dažreiz arī, kad liekot izrādes tā kā jokas kopā, nu, lai viņi ir pēc kārtas, man, es tiešām dažreiz jūtos, ka man galvā ir tas detektīvs, kuram ir tā tāfela ar tiem striķiem un savilkiem, jo, kad dažreiz ir tāds, ka tā kā nevar, un tad vienā brīdī tā kā visas svītras tā kā savalkās un bum, ir, un tad ir tāds ļoti liels prieks, ka gribās tā. Tas brīdis, vēl viņš tā, ka liekas, ka smadzenes aiziet, tu saslēdzies, visu kopā, wow, es tikai visu sapratu, tik beidzēt. Citreiz arī ir amazing, kad saliekas nejauši, kad tu pats nepamani, nu, kaut kā, kad procesā. Man reizēm tā notiek, kad es izdodu kādu relīzi albumu un salieku dziesmas kopā, pēc tam es viņas klausos un saprotu, ka tur ir kaut kādas atsaucas, nu, netieši atsaucas, ka man, es salīdzinoši nesen tikai pamanīju, ka man pēdējā albumā ir dziesma, ko darītu tu, un nākamā dziesma ir izvēles. Oh! Es tā, what the fuck? Es, jā. Bet ja tev kāds šobrīd, ja tu to pats nebūtu atkots, to kāds intervijā pajautāt, vai tas ir bija domāts apzināts, tas ir būt tas cilvēks, kurš tā, jā, protams. Nē, es būtu what the fuck ocean. Nē, man liekas, vienmēr vajag izspēlēt. Jā, jā, jā. Tas, jo tas, jā, man liekas, cik ļoti tu vari izdomāt kaut kādus, tā kā, nu, pēc tam, piemēram, ja mums kāds prasīt, kāpēc nosaukums paga ko, tad vienkārši tu vari tik daudz izdomāt to stāstu, kāpēc viņš ir apakšā, kurš 3 gadus vēlāk, un visiem tās, oh, wow, un jūs visi ar tādu ideoloģiju, un visiem, nē, mēs pat pirms 5 mēs izdomājam. Paga, mums tāpēc itajā, paga, ko nosaukums bija, tā kā, ja mēs izdomājam, ka mēs taisīsim podcast, paga, ko bija, pati pirmā ideja, kas vienkārši tāds, nu, čip, tā kā, jā, paga, ko, nu. Ja neizdomās neko citu. Jā, un tā mēs divas nedēļas, mums bija kaut kādi 20 citi varianti, kur katram bija, tā kā, sava, tā kā, tā apakšjēga, kāpēc, nu, kāpēc šis varētu, kāds tas, un tad beigās, paga, ko, jā. Jā, jūs vēl liekat to paga, ko tagu iekšā, jūs reizēm likāt, ka tur kaut ko runā, paga, un tad ko? Ir paga, ko? Nē. Mums tas nav jādara. Kāds pasaka, es pišu gejus dirsā, paga, ko? Nē, tas bija tāpēc, ka mēs filmējām, mēs tagad filmējām telefonu, bet pirms tam mēs filmējam ar kameru, un kamerai varēja tikai 11 minūtes filmēt. 12 no vietas. Tas mēs bija jāuztais īsi pauzīte, vai uztaisīt jaunu audio, nu, tā kā video failu, un tajos brīžos pa vidi, tā kā... Bet īsmēr labi ideja, mēs varētu sākt likt šajās brīžos, tā kā... Jo es to uztvēru tā, ka tu vienkārši atsauci, ka kāds pasaka kaut kādu skreišu lietu. Tā kā, okei, paldies, šo mēs noteikti ņemsim. Bet es noteikti to needitēšanu, es negribēšu darīt. Tu vari atrast kādu citu, kurš iet cauri un neklīstās. Vajag ielikt kaut kādu, kas amplerīts vai kompī, ka tu vari uzreiz ierakstu laikā. Nē, kurš ir kāds pogu tajā stāvi. Paga, ko pogu. Bet pārveidīsimies par radio. Jā, un tad vēl vajag tā kā aplausus. Jā, tad aplausus, tad vēl mēs varēšu to tiešraidai taisīt, tad arī pa televīziju rādīt, vai nevajag tāds attīstās līdzi. Šis ir tas, kas arī, es jau tā stand-upā daudz runāju par to, kas man kaitina intervijās radio. Nu, dažreiz, nu, tajā es zinu, kad ir īsā intervija, kurā tev jāpasaka daudz informācijas, un tad ir vēl dzīvi. Un tas man arī kaitina, kad ir tajā radio, kur tā kā tas intervētājs ir ar tiem
četriem skaņu efektiem. Tu vienkārši atbildi, viņš tā kā uzdod jautājumu. Nu, kad tev būs pirmizrāde, piemēram, tu pasaki, un viņš uzliek to vai arī kaut kāds smieklis, vai arī fanfārs. Jā, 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 jā. Tas vēl tās sit ārā no tās sarunas, tas man tā. Tā kā jā, mums vajag to. Jā, noteikti. Mēs vēl varam katrs viesis vēl varētu atnest 5 dziesmas, kas viņam ļoti labi patīk. Jā, un tēmu kaut kādu. Un vēl jūs varētu ekonomēt laiku, ka cilvēki atnāk ātri pastāst aktualitātes un iet prom, un tad raidījumā ir vairāk viesi vienlaikus. Un... Jā, tā ir tava pirmā izvēle tā dziesma. Es tad citu kādreiz ļoti gribēju. Es esmu uzaicināts visu kaut kur, bet es nekad neesmu uzaicināts. Meloju. Es esmu uzaicināts uz raidījumu, kur ir Jānis savu mūziku. Es biju uzaicināts uz Radio Naba Ožamo Spirtu. Aha. Tur arī ir Jānis savu mūziku. Tā jā, pareizi. Jo visu laiku tas man bija vienīgais, kuris radio tā kā ļoti es gribējis, kas bija kaut kāds ar dziesmu par dzīvi. Mm-mm. Vai arī Radio 5, man liekas, arī bija tas, kur varēja, es zinu, Bāliņš kaut kur nes. Kaut kā, bet bija raidījums, ne? Jā, viņa bija. Kas, jā, un ka tur varēja portrets. Jā. Un tur arī varēja nest savas dziesmas, un tas bija tas. Bet jā, es atcerējos, ka jā, Ožamais Spirts, kas ir ļoti labs raidījums, starp citu. Radio Nabā. Viņš ir tāds... nav podcastos, tāpēc es nekad pie viņa netikšu noteikti. Viņam vajadzētu, es gribēju teikt, ka viņam vajadzētu būt podcastos, jo tā bija tiešām tā kā saruna. Bet, tāds... bet tur nav problēma ar to, ja tev ir mūzika iekšā podcastā, tad tu viņu tur nevar. Kā. Bet teorētiski, ja radio pieder tā kā tā mūzika, ja viņš ir nopircis savu licenci un viņš viņu var palaist. Jā, bet diez vai, jo tur katrs nes savu... Nē, es nezinu, kā tur tas nodēja. Nu, tas sarečītāk, iespējams, jā. Es vēl domāju, visi rādio varētu visu likt podcastu. Es diezgan daudz Latvijas rādio vienas lietas klausos podcastu. Jā, Latvijas rādio vienas lietas ir. Esmu dzirdējis, jā, ka ir riktīgi forši tur podcastu un vispārējais. Jā, viņi kaut kādu pāris rādījumu viņiem tādu, kas diezgan interesanti ir. Jā, viņas ir forši klausītājs, es piekrītu. Tā kā viņi īstenībā, Latvijas rādio viens jau sen ir Latvijas jau piemēr. Dara to lietu, jā. Jā. Viņi vienkārši, viņi ir tie, kas darīja podcasts paši, nezinot, ka viņi dara podcasts. Nu, bet tā ir. Nu, tā kā... Jā, nu, es domāju, ka viņi saprat, ko viņi dara. Nebija tā, ka viņi kā, wow, ielikām iTunes, nezinu, kāds to. Nē, bet... Viņi Spotify arī ir, vai ne? Nē, Spotify. iTunes, nē, bet saprot, viņi darīja, viņi podcastiem nodarbojās jau pirms viņi varēja kaut ko ielikt iTunes. Jo es atsos... Nu, respektīvi ar radio? Jā, bet viņi, bija, bet saprot, viņi bija vienīgais Latvijas tas radio, kurš bija tāds, kur tad kā tu uzslēdzi un tu tiešām, jo pat tajā ar dziesmu par dzīvi, tur ir Pauls Timros nu, 30 minūtes parunājis, dvajā ātri dziesmu, bet Latvijas radio viens jau izsens ir bijis tas, kur vienkārši, tu, es atceros no tā, ka bērnībā tu brauc ar sens mašīnā no laukiem, tur kaut ko intervēja un ir 25 minūtes, vienkārši viņi arī neliek baigi fonu to mūziku un runājās. Nē, bet tas ir, man liekas, jautājums, ko tu uzskat par podcastu, jo man liekas, podcasts ir nevis tā kā raidījuma formāts, bet podcasts ir satura distribūcijas veids. Nu, jo podcasts jau var būt pilnīgi, kas, tu jau nav, jo podcasts, kad 3-4 cilvēki sarunājās, tas ir tā kā visklasiskākais un vienkāršākais formāts, bet tev var jau būt super advancētē, kas ir taisīti skriptē, tie jā, 20 jā. Minūtes, un tas jau prājums skatās podcasts. Tu darīsi to, un es paralēli varu darīt pagāt. Esi māri. Bet, jā, interesanti. Jo podcasts, nu teorētiski tā ir it kā intervija vai brīva intervija vai kaut kas. Audio files. Tas ir audio files, jo dažreiz ir tik jokaini, kad ir kaut kādiem cilvēkiem, kas... Nu, man nepatīk, ka man kaut kādi ģimenes sajietos, nezinu, kaut kādi krustvecāki vai kaut kas tāds. Nu, un ko tu vēl tagad bez tā stand-up? Es tur vēl to televizu redzi. Plus, man ir podcasts, un tad var redzēt, nu, tā kā, kad uzdod to vienu jaunam, nu, paik pastāst, kas tas tāds podcasts tad ir. Un tas ir tā kā tik ļoti grūti cilvēkam, kas tā kā, nu, vienkārši tā, kas tas tāds podcasts ir. Nu, es jau vienkārši pasaku, tas ir raidījums internetā, nu, kad ir tā kā... Tas jau, ne, tas vislabākais piemērs ir tā kā radio on demand. Nu, tā kā, ja tev ir Netflix on demand, kur tu ieej un izvēlies, ko tu gribi skatīties tajā brīdī, tad podcasts pats ir. Tu ieej vienkārši tā kā un izvēlies, ko tu gribi klausīties. Jo radio jau visos radio ir diezgan daudz ik pa brīdim interesantas lietas. Tur diezgan daudz drausmīgas lietas ir, bet tur arī kaut kas labas. Bet es viņas nekad neklausīšos, jo... Es jau neiešu savu dzīvi pakārtot tam, ka man 6:00 vakarā ir jāiet klausīties, tas raidījums. Jā, tas liekas ļoti jocīgi, kaut kam pieslēgties. Visi, jā. Arī pat Radio 5, visi raidījumi, piemēram, tie, kas visi radio ir zem LSM, tie ir visi pieejami pēc tam internetā. Nu, viņi ir pieejami, jā, bet viņi ir LSM-ā pieejami internetā. Bet man liekas, tas, kad, nu, tas ir sanāk, ka man no datora viņi jāskatās vai jāklausās. Jā, tas jā un browserī, vai ne? Jā. Tas ir tāds, fū, tas ir old school spļek. Zini, kur, manuprāt, ir Latvijā vis, nu, labākā radio balss. No. Un tieši tā kā tas ir mans sapnis, kad es ja kādreiz sapņoju par to, kad es strādāšu radio, es sapņoju par to, kad es būšu tas radio raidījuma vadītājs, kurš vada raidījumu vakarā, vēl vakarā. Okay. Viņš ir viens pats, viņš runā tikai par mūziku un ik pa brīdim jau tā kā, mans tā kā sapnis būtu tam čalim, kurš tā kā,
Un nākamā dziesma no grupas The Doors visiem vientuļiem, mājupceļu meklētājiem un tā lēnām iesilnāt to dziesmu. Un tad es atklāju, ka Ainārs Mielos to darīja jau gadiem Latvijas Radio 3. Tik fantastisks raidījums Aināra Mielo balss vēl vakarā Latvijas Radio 3, kurš parunā kaut ko par labu mūziku un tad uzliek to labo mūziku. Viņa tas ir tas, ko es vienmēr gribēju darīt. Bet Latvijas Radio 3 ir kā undergrounds, ne? Diezgan, jo man tas bija... Ķipa klasiskās mūzikas. Viņš vēl joprojām ir. Jā, bet es zinu, ka tur arī ir raidījumi par džezu un vēl visu kaut ko, un arī pat par hip-hopu kaut kas tur ir bijis, man liekas. Un tur ir labs mūzikas. Tur ir labs mūzikas kanāli. Es esmu apskatīts vienā raidījumā, jo pirms Latvijas Radio 3 ir arī tāds dramaturga Laura Gundara veidots raidījums Šņorbēniņi. Protams, klasisks Latvijas Radio raidījums. Jā. Bet Šņorbēniņi ir, kur viņi, piemēram, viņš ar vēl kaut kādiem dramaturgiem režisoriem katru reizi mainās tev ies. Viņi analizē kaut kas izrādes, šajā gadījumā viņi pieslēdzās vispār stand-upam, tad viņi tur salīdzināja manu izrādi ar nu, teātra apvienību Panna, kas arī tā ir kind of stand-ups. Un viņiem ir arī tāda, un tad ir tie mielau raidījumi, bet pa dienu, nu, kad nav nekāda raidījuma, tur skan klasiskā mūzika vairāk. Jā, bet tas bija, es priekš tā arī izmantoju to radio savulaik, es vienkārši nezināju, ko klausīties un liku virsū. Jā, tad, kad mājās kaut ko taisies, un, vai arī vienkārši tu gribi, lai ir kaut kas, patīkams troksis, bet tu negribi ko konkrēti skatīties, Latvijas Radio 3 ir amazing. Būs jāizmēģina. Jā. Šitā vakarā paklausīties. Jā. Es šitā ik pa laikam, es gan baigi ilgi neturēju, bet ik pa laikam liku Kristīgo radio. Nu kā tu uzslēs, tad tu vienmēr vari trāpīt, ka tur ir trīs cilvēki, četri, kuri stāv kaut kur. Tā, es zinu, par kur raidījumu tu runā, tas raidījums bija aktuālā diskusija. Ā, varētu būt, jā, kaut kad pa dienu, ne? Jā. Un tad viņi tādās slēnās, zemās, samocītās balsīs, nu jā, bet nu tajā, tur tajā grāmatā rakstīts, ka Jēzus tomēr. Man bija bits par šo, man pirms trīs gadiem stand-upā bija bits par šo, jo man, es visvairāk piedūros tas, ka viņi arī ir YouTube salikt. Raidījums saucās aktuālā diskusija, tad man tā kā, cik tieši aktuāls, kad viņi tā kā sākās raidījums, un tas vadītājs. Un šodien raidījumā aktuālā diskusija tēma. Kristieši un tetovējumi. Un tas tikai man vienmēr tikai cik tieši aktuāla diskusija šī ir šobrīd, tikai tur nezinu, notiek kari, bēgļi, viss kaut kas tāds, bet kristieši un tetovējums, tas ir un viņiem vienmēr ir tās tur ir bijis arī ar sliktajām lietām, ar piercing tur. Piercing viņiem ir bijis, man liekas, ir bijis arī kaut kas par mūziku, nu tieši par to kādu mūziku kristieši. Nu tur bija kaut kas tipa vai, par zinko vai tā, tā kā, vai var klausīties un vienkārši drīkst izbaudīt. Nē, bet tas bija prieka vēsts YouTube kanālā, bija nereāli garš raidījums par to, vai var klausīties mūziku, kas ir vienkārši laicīga, bez dievišķa vēstījuma, ja tādu klausās, vai tas ir grēks. Un tad, man liekas, viņi tur pat beigās nonāca pie tā, ka, jā, tā kā, ja tur nav kaut kāds dievišķais, un viņiem pašiem tai prieka vēsti ir kristīgā hip-hop grupa. Jā, kas... 116 klīcijas? Jā. Starp citu, viņi diezgan... Es zinu, ka viņu laikam viņi vairs nerapo, vai ne? Bet savulaik, kad es viņus biju atklājis pirms 7, 8 gadiem, viņiem bija diezgan, nu, varbūt negluži tur slavē viņu tā, un kas tur vēl bija. Un hei, kristiet, nu tas nebija tas labākais stavs, bet kur viņiem bija tādas ordināli dziesmas, ko es klausījos diezgan krūtu patiesībā, nu, no repa puses, ka tur sarakstīts tehniski, tur nebija slikt. Bet viņiem ir kaut kāds, un tad es domāju, ja viņi tur nonāk pie tā, ka nedrīkst laicīgo mūziku, viņiem bija viena dziesma, kurās toči neatceros bija kaut kāds Snoop Dogg beats apakšā. Jā, tas ir slavē viņu tā, slavē viņu. Dun, dun, dun. Es domāju, ka Snoop Dogg šito pateikt, viņam būtu tāds wow. Es šito pirmo reizi dzirdēju 2010. Gadā, es piedalījos dzejas dienās, kaut kur VEF rajonā, tur bija Total Dobža, man liekas. Total Dobža bija tāda lieta. Jā. Un tad viņi, nu tad es tur ar skuteli prikalu pēc aizgājām nolasīt savus tekstus tur un tā, un tad atnāca viņi un uzlika muzonu, un tur bija tas Snoop Dogg muzons, un tas Can't Touch This tā dziesma un vispārējais. Un beigās viņi teica, labi, mums jāiet uz tur, kā to sauc? Priekvēsti. Uz dievkalpojumu, uz kaut ko tādu, bet nu, ja nu kas, mēs esam tur un ceru, ka jums patika. Viņi vēl ir tu VEF-am. Jā. Jā, ja iet visos pasākumos, kur tu vairs tikai štūmā. Krēšo. Es strādāju raidījumā, nu, man televīzija Best for Sports ir tū dominēta, man sanāk iet ļoti bieži garām
prieka vēsti. Es tagad diršu, nav garām. Un viņiem ar naudiņām iet labi, jo viņiem ir tāda ļoti forša moderna celtne, jā, jā. Kurai tagad blākus ceļ, tā kā piebūvi nereāli augstāk, lielāku. Kā tur kūliņiem? Esmu bijis prieka vēstī uz arī sen, pirms kādiem 8 gadiem, uz repera Āķa koncertu. Viņam bija prieka vēstī? Jā, jo reperim Āķim viņam bija viens albums izdots Āķis lūpā. Starp citu iesaku noklausīties. Tas gan tur saturs ir ļoti kristietīgs un ļoti tāds sludinošs, bet tehniski un repaziņā ir baigi labi, jā. Man liekas, nu, ļoti krūti. No, un tad tā bija viena no retajām iespējām viņu redzēt dzīvē, un hei, mēs aizgājām. Kā bija? Dzēriens tirgoja? Nē, nu... Tikai Krists asins. Vinās. Bija okay, like, nu, nebija baigi krīpī, bet... Nē, nu, kā es zinu, kad... nebija baigi krīpī. Nē, nu, tas, kas noteikti tur iepriekš koncertiem, tāpēc, ka viņiem, nu, viņiem... Jā, bet tad viņiem tur gan ir kaut kādas turšitēs spēles. Kā, viņi, jā. No jā, kur viņi tur, ok, davai, sadosimies jā, rokās. Bet tas, kāpēc tur ir labi uzstādies, jo es esmu tajos YouTube video papētījis viņiem, nu, man liekas, kaut kāds dažs labs valsts teātris varētu noblāvēt pie tehniskā nodrošinājuma, kas tur ir. Bet tur ir jā. Visas nu, gaismas labākās, skaņu tehnika ir arī kora, savācē, mikrofonu. Aha, nu, kā, tur nav tā, ka tur čāļi aiziet kaut ko, tur ir... Jā. Baznīcas jau pirmie Patreon bija. Visi tā kā no visiem saviem subscriberiem viņi vāca diezgan labi naudu. Jā. No subscriberiem. Wow. Jā, varētu īsmēr arī tagad tik viegli pieteikties mūsdienās tā kā baznīcā. Tā, es gribu mainīt dzīvi, subscribe Luterāņu baznīcā. Bet mēs pat tieši par to runājam, kāpēc nu, tā kā baznīcas un sektas paliek mazāk aktuāls, jo cilvēkiem vienmēr ir vajadzīgs tā kā, nu, tribes kaut kāds. Kaut kā. Ja viņam kaut kāds, nu, tagad mēs esam tribal, tā kā cilvēks tās tribal, nu, jā. Un viņam ir vajadzīgs tas savs traips vienmēr, un baznīca vienmēr, nu tā kā ļoti biežos gadījumos bija cilvēks tas traips, bet tagad pateicos internetam, tu var trikt daudz visādos interesantākos traibos, un tev daudz vieglāk tikt traibos, tāpēc tā baznīca daudz cilvēkiem ir, jo sektas jau tā kā, jo teorētiski sektantiem nevajadzētu iet pa ielu un mēģināt cilvēkus uzrunāt, jo viņi netevarētu visiem sākt jā. Rakstīt, un taisīt savus podkastus. Nu, kā jau kiedu, bet tas pats priek vēst Dāvids, viņš dar ļoti daudz YouTube. Bet ap citu viens, zin, kas maziem bērniem tagad ir traipa cilvēks, tas tur, kā sauc, tas reperis, kurš Ken Damam Prusaks, jā? Jā, no. Jo, kroč, mēs aizbraucam uz to Anguri, un es šogad tajā X faktorā intervēju tos cilvēks, un tad es uzreiz tā kā aizēju, un tur tāds sīkais, viņš man tā, tu ģipa beļais, tas tur no X faktora, es tā, nu jā, nu ģipa, tur intervēju visus tos dziedātājs, jā. Viņš tur pasauc čomus, viņš tā kā, ak, Dievs, jo viņiem ir tā kā, es esmu bijis televīzijā, viņš ir 8-gadīgs puika no, es esmu viņiem zvaigs, viņiem ir vienalga, un tad viņiem, protams, visiem ir Ken Damas, un viņš man tā viens no tiem mazajiem, viņš tāds, klausies, tu spēlē Ken Damas, tā, nē, šādi, labi, tā, un tā varēja redzēt, ka viņam bija tāds tā kā sadrums, bet tu ar to Prusaka, es kādreiz runājis. Un tā kā es teicu, nē, un tad viņam bija jās, Man liekas, viņam varēja redzēt, ja es pateikšu, kad es esmu runājis, ja galva uzsprāks vienkārši. Jā. Tas Prusaks šobrīd, man liekas, visiem maziem bērniem ir Latvijā dieva vietā. Tur ir smieklīgi šitie te instastorijos ik pa laikam kaut kur sanāk redzēt, ka sīkajā klausās pirmais līgā viņa dziesma, un viņam otrajā pantā ir tā noslēdzošā frāze. Zini, ko dara tavu meita? Dīvānā sūkā man krāni! Sīkajā stāv kaut kur, un pēkšņi dīvānā sūkā man krāni. bet tādā ziņā es tagad tā padomāju, ka, nu, noteikti vispār Latvijā ir bijis, bet nu noteikti repa scēnā nav bijis, ka ir čalis, kurš nu, ir trāpījis tik ļoti uz vienu merču, uz vienu lietu, vai ne? Tas ir diezgan, tas ir amazing, kā viņi noķēra to vilni. Es man ir mazais brālēns, es tā kā pamēģināju to Ken Dam, es sapratu, ka, nu tā, Ken Dam ir kaut kas tik daudz, kas sakarīgāks par fidget spinner, viņi ir vairāk tā kā jojo mūsu bērnībā. Jā, tas ir jojo. Tas ir jojo, jo tur viņi var darīt jaunais, lietas, tas ir trīki, jā. Bet tas, kas man laikam tā kā super interesējas, pat kaut kur galvā sev lieku likmes, nu cik ilgi viņi būs, nu tā kā, jo mūsdien pasaulē viņi vajadzētu būt ļoti, vai viņi ieies tā kā skateboards iegāja, viņi ir uz palikšanu. Nē, es domāju, nu kā viņi noteikti nebūs tik populāri, cik ir tagad ilgi, nu viņi kaut kad samazināsies, un tad paliks tādi hardcore fani, tā kā, un kā tas būs kaut kāds viens communities, kas to darīs, un tagad viņš izies no mainstreams, cicamā kaut kādā brīdī ārā. Vai nu, ja Prusaks taisīs vēl dziesmas par Ken Damam, tad jau varbūt. Nu jā, bet arī tas... Varbūt visi Latvijas sāks Ken Damams tagad apkārt. Arī vecs un pieaugušs cilvēki.
Viņas arī starp citu bija taču tikko stories prusakam, ka viņam no veikala viens vecis nozaga kendamu. Bet viņš nozaga kendamu? Jā. Bet viņš nozaga savam sīkajam, jo viņš bija kopā ar tas skatījums. Sīkā nozaga? Jā, viņa bija tā kā, oh my god! Jā, jo tas sīkais arī tur bija, viņš bija plāksnam sensim, tad viņš tā kā pagāja prom, tas sensis paņēma, tā kā tur bija video, jā, viņš kaut ko tā kā iebāza wow, un aizgāja prom. Tas ir crazy. Tas ir, Nē, mēs tā kā, vai sīkajam bija tāds, tā kā mans tētis tāds varonis, viņam nav naudas, bet nu, come on. Un tā kā viņš aizvīt to kendams 120 eiro maksē. Un tā viņš pat neizsaka lētāko. Pagāt, maksā 120 eiro? Jā, jā. Wow. Ne, bet tā ir kaut krūtā. Jā, jā. Jau var pat... 35 bija tās sweetkendamas. Nu jā, tās sweetkendamas ir kaut ko ap 30, tā kā normāli tā bija kaut kāda tur, jo, tur īpašā kaut kāda signature. Bet jā, bet viņas ir tā kā, ir tie, nu, piemēram, ir Madara Apsas dēls, ir jau tā kā kaut kā... Jā, prusakam jau ir sava sweetkendama. Viņam ir sava kendama? Jā, kur ir prusaks virsū. Jā. Krūt. Tāpēc, bet viņam... viņš pelnīs tādā ziņā. Viņš pelnīs. Nebūtu viņš, es nezinu, kas Latvijā būtu. Ja mēs par kendamām bija panorāmā sižets. Jā, tā jā. Kā tas diezgan, panorāmā. A kāds bija tas sižets? Tas nebija par to, ka tur, ak, Dievs, jauna kaut kāda. Nē, nē, tas tagad lieta... bija atbraukuši kaut kādi pasaules. Bija tie krūtie kaut kādi pasaules, tā kā kendamisti, kas ir tā kā lielajās līgās, kas pirmajās ir, līgās. Kur ir tajās līgās. Jā, jā, jā. Bet, jā es pastījos viņu nu, uz tiem kādi izstās tie kendamisti, tā kā viņi izstās pēc skateboardistiem visu. Bet kas nebrauc ar skeidu, es nezinu, krūtā ar skeidu. Tas ir tipa tā kā no skateboard pusi, jā, kaut kas. Nu, tā kā tie paši cilvēki, kas gāja. Nē. Nu, jā, līdzīgi, jā, nu, tas ir tāds ekstrēmais. Nu, tāds rītīgi ekstrēmais bet, sports. Nē, nu, skateboards ir ekstrēmais sports. Tā kā, es zinu, ka man, es nezinu, tā kā. Bet jau ar kendam arī var ar to bumbu var pa seju dabūt, zini, kā tas ilgi? Nē, tas ir diezgan ekstrēm. No, come on. Ja mēs šādi, tad jau kurš sports ir ekstrēmais sports. Nē, nu, hei, nu redzēs, cik tas tā laizies, vai ne? Nu. Tas ir tagad tālu aizgājis, tagad vai tas aizies tālāk drīzāk, jā. Jo, nu, jo, tagad ir, jo es domāju, ka viņi varbūt tiešām paliks kā jojo, jo... Jo jojo arī neviens vairs nedarīja. Jā, manā bet... bērnībā jojo bija, atcerieties, bija ka varēja snikers. Jā, jā. Un tas bija, un kad kāds dabūja to sudraboto top sniker, jojo tas bija crazy. Bet, bet jojo, jā, bet jojo nav pavisam izgājis, tā kā cilvēki zina, tagad vēl viskaudās kafē, nu kaut kur var nopirkt veikalos, nu jojo, var viņu nopirkt. Jūs redzējis kādu, kurš lieto ne, jojo es pēdējo 5 gadu laikā? 15 gadus nevienu ar jojo. Es savu laukos atradu un darīju. Ja tu būtu bijis tajā brīdī laukos, tu būtu redzējis vienu cilvēku. Ok. Bet jā, varbūt, es to gribēju vēl paprasīt, nu kā tu jau arī, nu ir hiphops, un tu dari daily lietas. Jā, jā. Jo, nu, man arī ir tā, ka ir tās, tev nav kādreiz tā grūtā lieta. Es domāju, Latvijā daudz tev māk, bet, nu, kad... Pēc man ir tā dažreiz, ka piekdienas, sestdienas, svētdienas ir trīs vakars pēc kārtas izrādes. Mm-hmm. Viņas ir pilnas, tu tur esi cēsīs, tu dzīvo tādu, nu, nu izrāžu dzīvi, tu tā kā jūties. Un man dažreiz ir grūta tā pirmdiena, kad pēc tā, ka tu tikko esi bijis hero, tu pamosties un tev ir jāiet kaut kādu mītingu. Nu, kad tu atkal esi tāds, vai tev, tu tā, nu, kad ir, man dažreiz tā kā ir tāds, jā, kā es gribētu, lai vienkārši ir tikai tās, nu, tikai tās izrādes, jo es dažreiz ieeju tādā mini depresijā, ka čipu, jūs, es tikko biju tās fujaks, un, tā, un pēc tam nākamā dienā, jā, vajadzētu izdarīt to un to, vajadzētu, ah, reku, pa internetu jāsamaksā, nu. Tas tā kā supermens, ka viņš pa dienu ir vienkārši parasti cilvēks jā, un vakarā viņš tā kā tā. Bet tas laikam ir atkarīgs no darba, jo, hei, tagad es pārsvarā strādāju no mājām, tā kā tā situācija bišķīt nenotiek priekš manis. Un, tajā, un arī tā vieta, kur es strādāju, esmu Delphi, LV, sociotīklu redaktors, viņa, man liekas, nav tik korporatīva un nav tik stīva. Ne, man, un nav man tik... pat arī nav tādas vidas, ir kā, man jau nav day jobs, man vienkārši visā pasākuma, man ir jāiet tiem mītingiem, es nezinu. Nu. Tu vienkārši patīk visu laiku būt uz skatuves, kad tu neesi, no, kad tu neesi jā, skatuves. Jā, man patīk, skatuves vien rakstīt to, ko es runāšu skatuves. Aha. Nu, kaut kā tā. Jo es nezinu, zini kā, esmu baigi daudz visu kaut kur uzstājies, gan lielos, gan mazās pasākumos, gan tur, gan tur. Un man liekas, ka man kaut kādā mērā esmu palicis mazliet cinisks pret uzstāšanos. Nu tā, ka ir pāris koncerti, kur ir čista tādi īpašie koncerti, kur viss ir tā kā vajag skaņa. Cilvēki ir atnākuši uz to, ko viņi grib redzēt, un viņi zina, kāpēc viņi tur ir. Un nu, visi faktori strādā. Un tas ir diezgan reti, un biežāk ir pasākumi, kur
vai nu tu esi uzaicināts, nu, jā, tu esi mazliet nevietā, vai arī tur nav īsti skatuvis, vai arī skaņa ir jocīga, vai arī tas un tas un tas nav. Un tad tas rada tādu, nu tādu, es nezinu, tādu, negluži nevis nepatiku, vai ne, bet tādu, nu, varbūt darba sajūta kaut, ko, kaut kā jā. Tā. Jā. Un jā, man patīk būt skatuvis un man patīk bliest, bet jā, esmu tāds, nu, man tomēr patīk pēc iespējas komfortablākos apstākļos. A, nē, protams, un es to esmu uzsvērs un uzsvērs, tas ir pats galvenais iemesls, kāpēc es tāju solo izrādes, jo... A, tur, lai būtu... Nu, jā, tur es izvēlos, es saku, man vajadzēs tādas gaismas, man vajadzēs tādu mikrofonu, būs tajā telpā, kur mēs iet, nu, būs skatu, jo... Nu, protams, man patīk arī tā bāra uzstāšanās, bet tā kā, ja tā būtu man vienīgā uzstāšanās, nu, kur tiešām tā aizbrauc ogrē, un tev ir metru garš mikrofonu vads, vai arī, jums vajadzēs mikrofonu, arī man viss, man viss, es par šo, nu, mēs rāns par to runājam, kad alūksnē ir tā situācija, ka tur tā cita opera jaunās telpās tagad ir, un tur ir tā vieta, kur tā kā, paldies par, nu, paldies alūks, jūs bijāt lieliska, Un tev nav kur palikt, jo tur nav pat backstage vai pat cita telpa. Un tad, ja tu pasaki paldies, tu noliec to mikrofonu, tad viss tā kā ceļās, sāk dzīvot, tā kā pagrūž tevi vai kaut kas. Ir tāds, nu tāds jā, jokains. Bet tajā pašā laikā tas varbūt notur pie zemes mazliet, liekas, vai ne? Ka, jo patiesībā ir diezgan viegli no aiziet tādā bišķi zvaigžu slimībā. Ja man visu laiku būtu tādi koncerti kā pozitīvsā, ka visu laiku ir pilns un tur, zini, divas stundas nav vietas močī un tur, tad gan jau es arī, nu, vismaz kādu brīdi justos tāds. Jā, man, tas ir tas, kas vispār daudz latviešu mākslinieks attur no zvaigžu slimības, jo, nu, es gribētu teikt, 90% Latvijas mūziķu ir... Nu, pēc tam kaut kāds, pat nedēļa citas lietas, kas viņiem ir jādara. Jā, vai ne? Un tad visiem... Ja viņi nevar tādā rock'n'roll aiziet dzīvot, visu laiku, tā kā no koncerts, koncerts. Jā. Ļoti maz. Vardās, tas ir atturģi pa jēs, tikko tur bija uzspridzināja, nezinu, Liepājas koncerts zāle, bet rītdien, es nezinu, man ir jādomā par kafēnīcu, kurās strādāju, nu es nezinu. Jā, bet tas atkal, man tas baigi, nu, man tas simpatizē, vai ne, jo, piemēram, 8 Mile tajā filmā, tur bija tas skats, kad beigās ir battles Eminems, jūs zināt 8 Mile, vai ne? Jā. Just checking, maskas, un Eminems tur viss saliek battlā, un tad viņš paņem savu miskas maisu un pasaka, okay, man jāiet atpakaļ uz darbu, jāpabeidz zmaiņu, un, nu, tas tā... Bet tas dod arī tā kā kaut kādu cerību, kaut jauniem censoņiem, ka viņi redz, tu varbūt kruts mūziķis un tā kā tu var arī strādāt parasti darbu, tev nav tā kā, jo nevis, ja tev ir jāsāk domāt, o, lai es būtu mūziķis, man jāpelna tikai ar mūziku, tā kā iztika, un tas tev uzreiz, baigais struggles. Bet, nu, man ir tā, ka es pašlaik noteikti negribētu dzīvot tikai no mūzikas, jo tas ietekmē radošo darbu baigi, jo rēķini, kad tu sēdi un sāc rakstīt dziesmu, tad tev jādomā par to, ka tev jāuzraksta kaut kas, ko čisti spēlēs. Un ja tu neuzrakstīsi kaut ko, kas, ja tu uzrakstīsi kaut ko, ko neviens neklausīsies, tad tev tev atkrīt, nu, cipari nos. Nu, ka tev visu laiku jādomā. Jā, tu sevi iesprūsti, tad tev jākļūst mainstream. Jā. Un tu sāc pierast vēl pie naudas, tad tu saki, patikt vēl vairāk tā nauda. Tās, es gribētu īsmā vēl, bet tam viņa jāuzraksta tādu dziesmu. Nu, labi, es viņu uzrakstīšu. Jā, nu, varbūt tā nav, varbūt var arī vienkārši sēdēt, okay, es rakstu, ko es gribu, un hei, visi klausās, un varbūt vairāk vienkārši jādomā par tur reklāmu un par organizēšanu kaut ko tādu. Bet, jā, man kaut kā šķiet, ka tas tā ir tas tāds papildus pressure. Bet es šeit varu atkal iebilst par to, es mazliet paspoilošu tā kā tiem, kas nav, bet jūs neesat klausījuši, bet šodien tieši Joe Rogan podcastā, kur runāja ar Travisu. Jā. Viņi tieši gan Joe Rogans, gan Travis saprata to, ka visi tie cilvēki, kas bija viņa laikā, kad, piemēram, Joe Rogans iegāja all-inā stand-upā, bet bija citi cilvēki, kuriem bija college degree, bija kaut kāds darbs un stand-up darīja tu divas, trīs vakarus nedēļā, vai arī, nu, kad viņu dzīvē visi tie cilvēki, kas gribēja darīt mūziku vai stand-upu, bet ar plan B, viņi nekad nesaksīdo, jo Travis Bakers teica, es vien brīdi sāku strādāt vienā darbā, bet tad es nahuja aizgāju projām, jo viņš teica, ja es zinātu, ka man ir plan B, es tik smagi nestrādātu pie savas bungu skilu, pie savām dziesmām, un tad viņš nebūtu kļūst tā kā tāds bundznieks, kāds viņš ir. Jā. Tā kā tas ir nu, iespējams, bet nu, tas ir grūti salīdzināt Amerikā. To tirgu, protams. Amerikā ir tā kā stand-up komiķis. Tev, nu, tu jā, Latvijā divas, trīs vakars nedēļā uzstādies ir pļeķi tik daudz. Tā nu, tā. Jā, nu tas tu esi pus Latvijā uzstājies būtībā. Nu, kādēļ kaut vai open mic, nu, jo tur viņi var uzstādies septiņas vakars nedēļā pa divām reizēm. Bet, jā, nu, un viņiem ir
cik daudz normālas pilsētas, kurās viņi varētu pilsīt pilnu zāli, nu, cik kā, to Latvijā. Arī, jā. Par šito runā ir, nu, ir tāda komiķa kā Joe Rogans un blablabla, kas, kas nu, tā kā katru gadu raksta jauns, bet ir, Amerika ir pilna ar tiem, kas uzraksta kaut kādu decent stundu, viņi var burtiski ja 10 gadus braukt pa Ameriku. Jā, ir, ir kaut nu, jā, nē, patiesībā, nu, jā. Vai ne? Viņš brauc laik no vienas vietas. Uz otru, tad jau tur aizmirsies, šitens, ok, būs otro reizi. Jo, nē, nu jā, tur, tur tu var redzēt tik daudz komēdiju, tas skatītājs atnāk pēc, ar 5 gadu pātraukumu Pitsburgās kaut kādu impro, kur uzstājas tas pats čals, viņam jau ir aizmirsies, vai viņš to jau dzirdē. Jā, vai zikā, jā, piemēram, Singapūras satīna koncertos, tur visi dzied dziesmām līdzsvarē, bet komiķis, kuram tā kā sāc savu joku un visi zina, jā. Un tā kā, un punchline vienkārši visiem. Jā, un, un tad es izdarīju ko? Jā! Bet jā, tā, tas ir tieši tas pretējs, kas nenotiek komēdijā, kas, nu, kas dzen uz priekšu komēdijas rakstīšanu, vienalga, vai tu to dari kā all time vai kā pa pusē. Ja, ja es šogad esmu uzrakstījis izrādies, nākamgad arī grib dzīvot šo pašu dzīvi, es nu, nevaru nākamgad neko no tā, ko es nu, runāju. Nu, tā kā. Nu jā, nu, ka tev vajag, jā. Jā, mūziķiem jau ir, tā kā, viņi, nu. Mūziķiem tieši iet otra galē, ja, kad, ja kaut viņi, kas tik ļoti jā, iepatīkās, jā. Ka viņiem ir, es gribu nospēlēt jums jauno dziesmu, jā. Bet visiem, nahuj. Tas ir, es kaut kad nesen sapratu, ka Kačā Karmu ir 6 gadus veca dziesma. 6 gadi, oh, wow. Vai ne? Wow. Un jā, tas ir amazing. Un man ir gabals Vadislavu, ko es arī ik pa laikam bliežu končos. Tas ir 2011. Gads. Tāpat tās viņi ir jābliež. Jā. Nē, nu Vadislavu varbūt netik ļoti, bet Kačā Karma. Nu, zini kā, es joprojām esmu, ja ne jauns un daudz sološu, tad Karmas kačātājs Edavārdi. Tas tev ir jāklāt. Jā, jā, jā. Un tas ir... Tev sanāca tāda lipīgo, jā, nu. Jā, bet es jau es kad rakstīju to gabalu, es jau zināju, ka okei, okay, šitais būs, bet tā, man liekas, dziesma, viņa tā pa īsto aizgāja, kad es viņai pēc gada uzfilmēju klipu un izdevu no tās jā. Sērijas, jā. Nu, ka tur arī ir šitie tā, ka tur jāpacīnās. Ā, es atceros, ka es kaut kad vidusskolā, pamatskolā gāju un tu kaut kur parādījies rap scēnā. Tev visu laiku sauc par Latvijas Eminem. Kāpēc? Tā kā visi jau bija balti. Tu biji vienkārši baltāks par visiem. Wow, labs jautājums. Es nezinu, varbūt tāpēc, ka es kaut kādā virtuālajā vidē vai dziesmās vairāk izrādīju, ka esmu Eminem fans. Moška tādē. Es tikko, bazliet, nesanāk, ka Latvijas hip-hop vidē par latviešu Eminem vajadzētu saukt, ja mums būtu viens melnādainais komi... Felipe. Jā, viņš ir Latvijas Eminem. Viņš ir vienīgi. Viņš tā kā varētu ar Eminem, tā kā es to saprotu. Es zinu, kā raukt tādā vidē, kur tā esi vienīgi. Auč. Es tāpēc citu, es man liekas, tu to stāstīsi, es tev pirmo reizi live redzēju. Nu, jāsaka, ir, man liekas, ka Club Essential. Aha, hip-hops no LV? Nē. Man liekas, tas bija Club Essential, man bija ļoti laba skolas biedru čomu grupa Acid Rain. Vai? Ah, jā. Tev bija ar Acid Rain kopā jā, kaut kas. Jā, tas bija Ozols rīkoja 2010. Gadā, Hip-hops no LV, tas bija Hip-hops no LV 3 pasākums, un tā bija pasākums sērija. Bija pirmais pasākums 9. Gadā, kur ir Essential lielā zāle. Un savāca zināmākos vārdus tajā brīdī no LV hip-hop un uztaisīt kopkoncertu. Un tur man bija bišķīt sajūta, ka esmu tur industrijā, jo tur nāca no platforma vēl .lv, intervijas taisīt un viss kaut ko tādu. Un mēs sēžam backstage'ā un tad kāds pasaka, ka ir vesela rinda tur uz ieju un viss pārējais. Ka tas, un, to, un tad mēs ejam uzstāties un ir pilna zāle, nu tā ka lielais koncerts. Un jā, un tad tas, kad ar Acid Rain uzstājos, tad tas bija, jā, trešais pēdējais, tas noslēdzošais, jā. Acid Rain pajuk, tur tagad viss, bet viņi interesanti, nu, nav svarīgi. Nē, viņi interesants lietas, tur pūs, nu. Ar pedāli, vai ne? Divi no Acid Rain ir pedāļu cilvēku, un jā, viņiem jā. Ļoti labi iet, tiešām fans. Pedāļu cilvēku. Nu, ģitāras pedāļu. Tagad jau tas ir, viņi jau... ir tāds ultimate level. Es tā dzirdēju, ka tas ir riktīgi aizgājis, nu, ka tur visi, ne visi, bet visādi lielie izpildītāji interesējas. Nu, Rammstein, tas ir šobrīd tāds svaigākais viņiem. Aha, papildinājums. Viņiem, kill listā. Nick Cave krūvs pirms koncerta Latvijā zvanīja, Rolling Stones viņiem ir zvanījis, viņi bija Vācijā, iedeva pedāli, un es gribētu teikt, ka arī tā, ka Jack White bija Latvijā, tad Jack White krūvs arī, man liekas. Nu, tā kā viņiem tur tā labi, un Rammsteins, piemēram, tādā video veselā, pat
tā kā pie viņa ir presa, tur rāda visādas pedāļas, un tas viņa plazma tā kā ir izcelts ārā, un viņš saka, nu šobrīd šis ir mans tā kā... Un viņš wow. tagad arī reklamējas kaut ko viņiem tur tā kā, jā. Amazing, amazing, Lat- tas ir crazy. Čaļi no Latvijas vienkārši, o, tā esam pedaļi, tā jā. Esam. Jā. Visi... jā, viņiem ir krūtis, es bijis pie viņiem, viņiem ir fantastiski, nu tā kā tā telpa, office, workspace, nu viņi... Malač, divi no, jā, viņi bija, Matīs un Iļa, jā, viņi bija Acid Rain. Jā, jā, jā. Rock'n'rolls, jā, bet viņi vēl aprojām ir rock'n'rolls, viņi... Es nezinu, es ceru, ka... es nezinu, es ceru, ka tā ir firma, es, ka tur bija, viņa ir firma, kur tā kā, zini, to MTG, piemēram, maizē, tad es nolieku, ka tas tās, ja MTG ir pie, ir kafijas automāti, zini, parasti, nu, arī tev, kas tev pie kafijas automāti ir vēl tur pielikts ingveres klāt, ja tu kāds tē, jā, jā, jā. Viņiem ir kafijas automāti ir bloks ar cīgām. wow, bet tas ir nice, jā, tas ir krūti. Jā, tā kā, lai, viņš tā, nu, lai darbiniekiem nekad nebeidzās cīgas, man liekas, ļoti fantastiski, tā kā. Jā, tas, zini, tas ir tas, ka tu izraujies no kaut kādas sava darba vai savas korporatīvās vidas, kur tur jāiet katru dienu un... Un tad tu izvaido pats savējo un pasaka, ok, kādu? Man būs cīgas pie kafijas. Okay. Fuck it, man. Bet zē, tas, man liekas, ļoti krūti, un viņi tā tiešām ir fucking rock'n'roll man bija, firma. Man bija līdzīgi ar, es laikās strādāju kaut aģentūrās, reklāmas aģentūrās. Tur, nu, viņas reklāmas aģentūras nav korporatīva baiga vida, bet, nu, no vairāk mazāk, jo viņi sāk palikt, jo, nu, tā industrija sāk tā kā novecot. Un es saskatīju diezgan daudz Mad Men, un man tā kā, par 60 gadu, reklāmistiem, kuri tur dzer viski tā kā darbdienas vidū visu laiku, un tas tā kā ievācošu tie birojā, tad pirmā lieta bija, ka es tā kā es nopirkšu to viski, lai man birojās laik stāv viski, es varu ieliec, un tad strādāt dzert viski. Jūs sanāc arī iedzert pa dienu, vai? Pa glāzē dažreiz, jā, uz vakaru, tad, kad tu esi tā kā labi darbi izdarījis. Kā apsēdies, tad tev vajag vēl ādas krēsli, tur koka mēbeles kaut kāds. Jā, jā, tās lietas, jā, man arī gribas darīt daudz, nu, Man atkal piedrūkst, ka Latvijā nav tie, kad tu skaties kaut kādus vecos, nu, kaut kāds dokumentāls filmus par komiķiem. Man arī tik piedrūkst, ka Latvijā nav tie New Yorkas, tie comedy seller un visi, jo es vienkārši skatos. Ka nav kaut kāda vēstura, jā. Jā, jā, un es vienkārši tur jūtu to, to atmosfēru, kas tur ir tā komēdijas atmosfēra, ka tur, nu, ka Latvijā tas nav. Un, bet man liekas, ir forši, ka tur ir kaut kāds vairākas vietas, kur mums notiek jau regulāri open mic gadiem, un kad varbūt tās tās jā, bet jau ir kaut kāds laiciņš, vai ne? Nu, jā, jā, cipa, nu, jau... Kādu 5 gadi, jā. Jā. Nu tagad un tās tās uzticamākās vietas, tas ir tur kartela bārs, tā ir taka, tagad izstāsts, ka ne, nu tās tās vietas, bet jā, nu es gribētu, lai, kādu, lai ir tas viens, kas ir točs, kas visiem asociējās, tas ir stand-up vieta. Bet hiphops jau arī tagad ir trāpījis mainstreamā Latvijā. Jā, tagad ir nenormāli. Kādreiz visi bija tāds underground, tas laik nē, bija. Zini kā, man liekas, nē, nu bija undergrounds, jā, visu laiku, tagad man liekas ir vismainstreamākais, kāds ir bijis jebkad, bet viss vienmēr ir gājis pa aplī, jo, un jā. Tā kā dziesmā. Izrubīja mikrofonu. Bet jā, un laikam jā, mums hiphopa atkal ir kruti, ka mums ir tā vēstura, vai ne, ka tur bija, tur nezinu, vecajās, tur klubā Zebra bija, tur tusiņi kaut kā, tad tur depo bija, stāvā kaut kā tusiņi un freestyle battle, tad pulkvedī bija, tur hiphop zapte, jā. Un tur, nu, ka visu laiku tā kā, ik pēc kāda intervāla notiek. Un jā, un tagad hiphops ir mainstreamā, diezgan. Aizgājis. Tā, tad... ka ņem visur pretī. Jā, jā, mazāk. Bet zin kā vārdās, tad mums vienkārši ir, man laikam ir vienkārši, lai būtu tā vēstura bišķi vēl jāpagaida, jo zin kā mēs esam tikai tos 5 gadus tas stāv. Nu jā, nu, tas ir diezgan, Es domāju, pēc 15 gadiem mēs arī atcerēsimies, atcerēties, kādreiz bija tas kartels, kur notika regulāri open mic vai, nu. Jā, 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 ka tur vajag bišķi to, jā, jā, to laiku. Starp citu, Edvards ir pirmais latviešu slavenība. Kas piekrita roastam Latvijā, cepiens, tu esi pirmais, ko mēs cepinājām. Jā, pirms Vandis jūs necepinājāt? Mēs cepinājām viens otru. Pirmā Aha. gadā, un tu biji pirmais, kad mēs kādu latviešu, nu, estrāts. pirmais jaunais daudzsalošais karmas kačātājs, Edvārds. Es toreiz nebija, es saslim, bet jā, mani, pareiz nebija, jā. Bet man joki tika izmantot, es izdājāju viņus tur edžam vēl kaut kam, bet jā, pareiz tu biji pirmais, kurš Jā, tā bija riktīgi laba pieredze, tas bija pats interesantākais, laikam bija izjusts to, ka tu esi pēdējais, kam jārausto, un kad tu uznāc, un tu pilnīgi jūti, ka publika ir iesilusi, nu, ka viņi ir gatavi smieties, nu, ka, jo esmu pieredzis jokot vienkārši ikdienišķās situācijās, kur neviens nav iesilis, vai tavs joks strādā, vai nu nē, vai ne. Bet tur skatuvs, Man jā, tur vesela ķīmija, vai ne, kas tur notiek, Nā. Lai dabūtu tos cilvēks. Tas bija 9K1 namā, kas tagad jā. Ir one namā, bija, kas man ir. 9K1 namā. Neviens ir nekad nesauca. Aizies uz 9K1 namu, lietot narkotikas un nereāli dobīties, vai elektroniskās mūzikas. Tā neviens laikam 9K1 nams.
Ir kāda lieta, ko reperi nevar iemācīties. Nu, respektīvi, ar ko tev ir jāpiedzimst, lai tu būtu reperis. Nu, tā kā, jo, nu, es pieņemu, ka ļoti daudz lietas var iemācīties, smagu darbu, bet vai ir kaut kas, ko nevar iemācīties? Respektīvi, kāds mazs bērns klausās tagad, viņš domā, es gribu būt reperis. Tā kā. Nu, es, piemēram, sāku repot, tāpēc, ka man tā likās tāda lieta, ko... kas ir krūta, bet tajā pašā laikā, ka to var, nu, jebkurš izdarīt. Jā, jā. Nu, ka viņa bija pietiekami vienkārši, jo ar skate braukt, nu, tur bija jau sarežģīti triki jāmācās, tur instrumentus spēlēt, nu, tur nebija iespējas vai nebija instrumenta un viss tās stāvs. Un reps atkal bija, ok, to var uztaisīt riktīgi krūta, un man tikai jāsēš savā istabā un jātīsta skills. Bet man liekas, ka visu var iemācīties, visu var apgūt. Nu, ka teiksim, man esmu bišķīt, man nekad nav paticis, ka teica, ka, piemēram, nevar latviski repot. Kā tad tu repos latviski, angļu valodas skan labāk, un tur blā, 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 blā. Un man ir tāds, bet, hei, nu, man ir tikai, nu, labi, es zinu angļu valodu, bet man ir latviešu valoda tikai, vai ne? Nu, skatīsimies, kas sanāks, fuck it. Nu, ka man liekas, ir visādas lietas, ko cilvēki uzreiz uzliek banu, vai ne? Ka, okei, sākumā bija, ka Baltija nevar repot, tad tas nevar to darīt. Tad latvieši nevar repot, jo latviešu valodā jau ir maza atskaņa. Labi, ir maza atskaņa, pastīsimies, nu, ko mēs varam izvilkt no tā ārā, vai ne? Un, nu, līdzīgi arī mēs pirms tam runājam, ka Latvija ir Latvija, vai ne? Kad, nu, nav tas tirgus un vispārējais. Bet man vienmēr līdzies interesanti, ka Latvijā tāpatās tu vari sajusties kā, nezinu, zvaigzni vai kaut kas tāds, ka Latvijā ir pietiekami daudz, ir Latvijā hip-hop scēnā, vai ne? Iedomājies, Latvijas hip-hop scēntā ir postpadomju valsts, Austruma Eiropa, kaut kur dirsā rallā, vai ne? Un te cilvēki cīnās par to, kas ir īsts hip-hops. Vai ne? Un dala kaut ko. Nes, kas notiek Igaunijā vai Lietuvā, vai ne? Nu, un ka te tomēr, ka, zini, ka ja te var savākt, nezinu, pilnu zāli vai pilnu palādījumu vienreiz gadā vai aizbraukt uz festivāliem un lielām masām uzstāties, ka tu, ja to var sasniegt, tad jau ir cool, zini, ka nevajag baigi šito te. Varbūt arī nevajag to štatu mērogu un visu pārējo. Tā kā, bet jā, bet man liekas, ka visi var iemācīties, man liekas, ka galvenais patiesībā, kas reperim vajadzētu, kam reperim vajadzētu, ko reperim vajadzētu, kā saka par lietu, reperim vajadzētu būt. Nu, bet nevis kam viņam vajadzētu būt, bet kas viņam vajadzētu ko būt. Ko reperim vajadzētu? Kādai īpašībai reperim jā, vajadzētu? Jā, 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 jā. What, I guess tā ir gaume, jo būtībā reps ir baigi vienkārši, tev ir tā kā teksts, vokāls un beats, un tā kā tas ir tik ļoti vienkārši, tad ir riktīgi grūti uztaisīt, lai tas ir nenormāli labi. Ir riktīgi viegli uztaisīt kaut ko vidēju, nu tādu, ka okei, okay, šitais skan, šitais ir okei, okay, bet uztaisīt kaut ko, nu piemēram, kā Anča Zemestundu vai ne, kas tur ir tā kā viss saliks un viss strādā, tad, nu, tas sanāk diezgan reti, tad tur jācīnās un jāmeklē visu laiku varianti. Vot, un reperis būtībā ir kā, zini kā, varbūt reperis nemācēs tur spēlēt instrumentus vai dziedāt vai kaut ko tādu, bet viņam vajag to izjūtu, lai saprastu, kur vai kādu, kas iedzied, vai kur vajag instrumentu, kur vajag, nu, tā kā viņam jāzina arī tās lietas, vot. Es pašu to, te tirgu Latvijā šobrīd ir kāds aktīvs reperis, kurš mēģina angliski repot? Latvijas. Ir daudz, ir, jā. Sakāšu, jā, starp savu, jā. Es visādi SoundCloud reperi, kas tā ir, kā... Jā, kas ir, jā, EV.V, okay. Tad ir Ginger Mane, tas, yeah, Jax, yeah, yeah. Jā. Un vēl kaut kas un viņiem noteikti. Sanāk, okei? Okay? Nu, to es vietu nu, priekš, nē, nu, priekš tā stila, ko viņi tāda. Nu, es neesmu baigies, es nevaru, neesmu eksperts, es nevaru pateikt, vai tas ir labs vai slikts. Nu, skan. Nu, jā, nu, sanāk diezgan krūta, bet man liekas, vēl nav, nu, nav tāds wow. Nu, kā, okay, jā, ja tu gribi vai kaut kāds. Jo, zini, kā, ja tu repo angliski, tad tev jāmēģina sasniegt tas aiz ārvalstu līmenis sākumā. Un pēc, jo man liekas, ka Latvija var īzī izsisties arī angliski repojot, nu, ārpus Latvijas, bet tur jāatrod kaut kāda specifiskā skaņa. Jā, tie, lai tev pamani, jo tu tā, nu, tā, tas troksnis ir nenormāli skaļš, un tev viņam tik pārtim troksni, jo arī tik grūti. Tāpēc, jo, man liekas, pat Latvijā interesantāk, jo, nu, jo, man liekas, tik milzīgi tirgu arī nevajag. Tev ir pietiekami kaut tādu čupa ar atbalstītājiem, tu var arī. Nu, jā, nu, tur, zini kā, tur ir bonus un mīnus, tur šeit ir varbūt vieglāk izsisties un blā, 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 bet tad tu brauks tramvajā un tur cilvēki redzēs, kā tu brauc. Nu, ka tu it kā tu vari izsisties, bet tajā pašā laikā
Nevar būt baigā zvaigzne, nu, tipo... Jā, bet, nu, bet vai vajag to? Nu, nu kā, jā, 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 tas jau... Runājam, kad varbūt tieši tas ir labi, kad mēs nekļūstam par baigajām zvaigznēm, bet mēs paliekam fuja, kas šādi ir skatūs. Jā. Nu tā. Jā, jā, jā. Cik mēs mūldam ilgi? Mums ir stunda 12 minūtes. Tev var nav viss pasaules laiks, vai ne? Nu, jā, es savu bišķīt varu uzkavēt. Vēl viena lieta, ko es īstenībā sakaršu domāju pirms pāris šodien, vakar. Es domāju, kad jūs plānojat atsākt braukt ar velosipēdu? Jo man tā kā... Es gribētu teikt, ka marts. Jo es laik, nu, tā kā man ļoti gribas braukt ar velosipēdu, tā kā, un man liekas, Rīgā ir tā kā visideālāk braukt ar velosipēdu, nu, jo tu visu laiku var sasniegt. Yep. Un, bet tā kā šitā ziema ir tik aitinoša, vienkārši nevar saprast, kurā brīdī ir tā kā leģit sākt atkal braukt, jo it kā ir kaut cilvēki, kas ka brauka apkārt. Zikā, es domāju, tagad tā ir nustāpes slidu. Cik Gustavs Tērzens bijis mūsu podcast, viņš visu laiku brauka ar velosipēdu. A, viņš arī ritam bija atbraucis? Jā, jā, viņš pēc tam lejā sadika. Bet, zin kā, es kāpēc nebraucu, jo man ir pilsētnieks velosipēds, un es redzu, kas ir tās ielas, un, nu, es uzskatu, ka velosipēdiem bišķi tāpat kā mašīnām, nu, man nav tās riepas šobrīd paredzētas ar velosipēdiem braukt problēma, ar ne? Šo ceļu. Nu, un es pagaidīšu, tad, kad es varēšu braukt, jo šobrīd man liekas, tas būtu bijis tam man vēl kaut kam un nevajag to. Es pagājušu, kad sevi uzlicis tā kā tajā brīdī, kad no rīta būs plus 5 grādi, tad es tā kā varēšu braukt. Mm. Bet tagad man liekas, ka vienkārši sticamāk ir nokusījis. Tiklīdz ir plusi un no ledus, tad jau laikam var braukt. Tagad vairāk lēdus, jo tagad ir skeči, jo tagad uznāk plusi, oh, uzlīst lietas, un tad vienkārši naktī ir mīnus, un tu no rīta knap var pastaigāt, jā, jā, jā. Es ar riteni. Es redzu tagad daži tos ar saviem pilsētniekiem, kas tur Āgenskalnā mēģina, tā kā man liekas, kad... Not yet. Es teiktu, ka marts varētu būt tas mēnesis, kad mēs varēsim vilkt ārā savus kumeļus. Jā, es ticamāk. Es nezinu, man liekas, ka atkarīgs no seguma. Es šitā nobraukāju pirms gada vai neatceros kad, bet es nobraukāju čist no kaut kāda, nezinu, marta līdz pat decembrim, līdz jaunajam gadam. Un vēl jaunajā gadā braukājos apkārt ar riteni, jo vienkārši hei, nav sniega un nu, pat ja ir mīnusi. Jo ritenis izraicināja tā, ka ja tu brauc ar riteni, tad... ir par tevi ir par 5 grādiem siltāk nekā ir ārā. Nu, zini kā, ja ir nulle un tu brauc ar riteni, tad tev jāuzvalk. Plus 5, jā. Jāuzvalk rudens jaka, nevis ziemas jaka. Nu, teiksim tā, ka tev jāpielāgojas. Bet man, jo man atkal biedē, tas tagad nebraukāju, jo man arī riepa nobūtās ritenim, tur vēl kaut kas, un es padomāju, ai, nafig. Bet man liekas, ka te būtu straglis ar visām tām kupenām un cilvēkiem un vispārējiem. Nē, nu šobrīd nē, šobrīd nē. Šis brīdis varētu būt. Jo es tikai es biju tā ļoti, es šo, nu, šoruden ļoti daudz un ilgi braucu ar riteni, un man bija tā ļoti varonīgi domāju, nu tagad mēģināšu visu gadu. Tad viņam kaut kas uznik sniegs, tad viņam kaut kas tā kā nor, kaut kas ar rumbu sagāja, un tajā brīdī tu noliedz, un man kaut kad salabošu, un tad sākās tā kā jau lielais sniegs. Tāds, Nē, es tāpēc šogad beidz bišķi ātrāk sezonu, es tev to teicu, jo man šogad bija stulbais tas, kad man oktobrā vidus beigas, nu oktobrī saplīst kamera, un tad bija tās, ka, ko es tagad mainīšu? Nomainīšu, kad sāksies jaunā sezona, bet tad vienkārši tu vēl mēnesi staigāji un visu laiku bija tāds, jā, es varēju būt uz ritenšu, nu, ka ļoti, bija ļoti okay laiks ilgi. Jā. Bet jā, ritenis ir... Jā, ritenis priekš Rīgas ir, es šitā braucu, piemēram, no Purčika uz Mūkusalu sielu pa 40 minūtēm varētu, nu tā, ka easy, un tev nevajag stāvēt un gaidīt sabiedrisko. Jā, un sabiedrisko ir daudz ilgi, man liekas, pat ilgāk. Jā, nē, protams. Nē, tāpēc jau, tāpēc ar ko diviem vismaz tev ir jābrauc no Purčika uz Mūkusalu. Jā, arī starp citu, jā. Kas jābrauc. Man ritenim arī patīk tas savs, jo es dažreiz ar riteni, man patīk arī kādreiz izbraukt speciāli kaut kāds 15 minūtes ātrāk nekā man vajadzētu, jo man kādreiz patīk, kad ir labs laiks pa pilsētu nereāli tā lēnām slīdēt uz riteņu, vienkārši paskatīties, kas notiek apkārt. Un... A jūs braucat pa ceļu vai pa trotuāru? Kādreiz, ja es slīdu lēnām pa pilsētu, tad pa trotuāru, bet ja es braucu tā normāli, tad pa ceļu. Tas baigi atkarīgs no konkrētās ielas. Aha. Nē, nu, protams, jā, tu tur. Bet laikam vairāks pa trotuāru brauc. Aha. Ja pa ielu man vienmēr liekas bišķi skeči. Man liekas, tagad vienmēr liekas, ka visiem šoferiem uz tos riteņbraucējs. Ja tu nebrauc kā dalu, vienkārši ir tas, man, zin, kur riteņbraucēji, man riebjās, ja tu tā izdomā, ka es tagad braukšu pa ielu, tad tomēr turies riebjās tie riteņbraucēji, kas brauc pa ielu, tad ik pa brīdim es būšu trotuārs, tad es atkal ātri būšu ielu, ja tu esi ielu, tad lūdzu esi ielu, tad tu neriebsies šoferiem. Ja tu būs dauns, tad tu riebsies šoferiem, nezinu, vēl ar lielajām austiņām, nereāli skaļu uzgriez. Nu. Jā, pareizi, es braucu pa riteņbraucēju ceļiem, kas ir uz ielas, bet ja viņu nav, tad es laikam pa trotuāru man šeit. Trotuāriem? Jā, jo es īsti nezinu, tur tās noteikumus. Mums nevienot, tev nav tiesības? Nē. Manā nē. Manā nē. Jums neviens tiesības, jā? Nu, kaut kāds. Cilvēku tiesības. Es tagad sākšu likt auto vadītāju tiesības, un man liekas pilnīgs kosmos, kā cilvēki brauc ar mašīnu.
un runā vienlaicīgi, jā, vai kaut ko skatās telefonu, vai tas ir crazy. Es tāpēc kā arī izplatņu lēkšanu pierod, viņā. Tas ceras, es gribētu patīt, jo es atceros, ka es sāku pirmoreiz braukt ar riteni pa pilsētu, man bija riktīgi mīzīgi arī, nu tā kaut kā, aha, un tagad es braucu un vispār, nu, bez stresa. Nē, gan jau, tur... ne, protams, ka pierod, jo es, nu, es saku, ka tu redzi kaut kāds experience drivers, kur vienkārši, piemēram, ēd saldējumu. Jā. Un vienā brīdī, kad vajag kaut ko notīrīt, viņi vienkārši paņem bišķi ar celīti, pastu, nu, cikā paņem. Jā. Stūri var klēpī paņemt. Jā, visu, jā, diezgan, jā, tā, bet kā... tas liecina, ka, laikam, vadīšana nav tik grūta, ne? Es nē, nav tik traki. Nezinu, tagad es vienkārši ir... tiesības, es negribēšu pisties, es neesmu tas mašīnu, no, bet tas nav pa īstam. Kad es nokšu tiesības un es nopirkšu savu pirmo mašīnu, man viņa fucking būs automātiskā kārba. Man nevajag to tur, nē, bet tu tad nevar darīt kaut kāds. Jā, bet ar ko tas ir saistīts, jo automātiskā kārba ir progresu, vai ne? Tas ir labāk nekā manuāla. Bet tas nav bīstam. Bet... tu kaut ko nevari darīt, tu nevari kaut ko, es nezinu ko, bet kaut kas nav pa īstam. Jā, man liekas, tas ir tas vienīgais arguments, ka tas nav pa īstam. Tas okay, skaidrs, jo tas ir reāli progresu, vai ne? Tas ir tipa solis uz priekšu tehnoloģijā. It's not real. Tas būtu, ja es būtu tas cilvēks, kurš skatītos uz kādāmas cilvēkiem ar jojo. Šis ir brīdī. Tev ir kaut kas, ko tev vajag pareklamēt, varbūt tās. Jā, paldies. Hei, paldies, ka pajautāji. Nu tā tad, sveiki visiem tiem, kuri klausās. Gribu pateikt to, ka man ar Ozolu, Anci un viņu ir Republikas tūra. Pirmā pietura 13. Februāris Liepājā, un tūras koncepts ir tāds, ka mēs braucam pa lieliem kultūras namiem. Jūs pat nebraucam pa kultūras namiem, jūs braucam pa koncertu zālēm. Pa koncertu zālēm, jā, tie nav kultūras nami. No, tā kā mēs būsim Gorā, Ventspilī jūrasvārtos, Valmierā, jā, arī tur kaut kur, un Liepājā lielajā dzintarā. Es pēc tam... Pastāstīšu tev, jo es tikko biju tūrē visās šajās pilsētās, arī tikai mazajās zālēs ar stand-up. Aha. Es tev varēšu izstāstīt foršākās vietas, kur katrā vietā aiziet, ko izdarīt, kamēr tu reizi pa dienu. Okay. Tādēļ man... pagaid vēlreiz. Kur, kad sākās? 13. Februārs sāks, Liepāja lielais dzintars, un tālāk es jau neatceros secību, tālāk ir Valmiera, Rēzekne. Un Liepāja. Nē, un Ventspils. Un Ventspils, jā. Nu, cilvēkiem meklēt, ja cilvēki grib atrast informāciju, Republikas tūru, vai ne? Jā, vai edavārdu.lv, tad jā, bet... tur ir citur dziesmu tekstu. Tur ir dziesmu tekstu arī, un MP3 var visu kaut ko nokačāt. Un martā es arī būšu 23. martā, Melnajā piekdienā, 3-7-1 battle finālā. Un arī es atgriezīšos Liepājā marta beigās, Fontaine Palace arī nobliezīšu. Super, tad skatāmies eduvārdu.lv un meklējam Republikas tūru, un es tagad varu savu plugin ielikt. Jā, jā, ir laiks. Es gribētu teikt, ka man februāra beigās tagad ir iepauzēta plezīra tūra, jo bija tāds pirmais cēlens, 12 izrādes, un februārī mēs viņu atsāksim, 23. februārs Valmier, koncertzāla Valmier, 24. februārī Rīgā, 8. martā sieviešu dienā Busuļu koncerts izpārdots arī Rīgā, Tad 9. martā ir Ventspils, un tad ir 23. marts ir Jelgava, un 24. Liepāja vai otrādi. Jelgava pirmā. Jelgava 23. Tad meklējiet cilvēki manā Facebookā, vai rakstat plezīrs biļešu paradīzēs, un nākats plezīru nedvārdi, ja tu man paprasīsi pēc podcasta, es tev iedošu biļetu uz kādu no Rīgas pasākumiem. Jā, davai, yeah. jo šo izdarīsim. Nav sanācis pieslēgties. Šo izdarīsim. Tā kā jā? Vi tev ir kāds plugins? Nē, man nav plugins. Tad citu strādā Delfos. Delfos šobrīd ir ļoti forši. Es pastījos jau strādā podcastu. Jā, podcastu lapiņa, kur ir sakopot podcasti. Jā, tā kā, ja gribi redzēt visus latviešu veikumus vienu vietu, tad šobrīd Delfos. Tur, nu, tur nav gluži visi. Tur nav visi, bet labākie. Tur ir labākie. Jā. Bet, nu, vienkārši vēl nav visi, varbūt tās. Jā, nu, ir laika. Būs. Tā kā tā. Nu, paldies, ka tu atnāci un apsaicam Pagako podcastu ar 20. epizodi. Yeah, boy! Tagad laikstam viskijam, par ko tu stāsti. Beidzēs. Beidzēs.